Tas, ar ko es gribētu sākt, šoreiz, šajā reizē būs vairāk tāda, tā kā, būt tāda runāšana un tāds, tā kā, vairāk tā kā lekcija mazliet. Proti, ka mēs pievērsīsimies mazliet vairāk tai ticības apliecībai, ko es esmu uzrakstījis šeit jums priekšā. Es jau saprotu, ka jūs viņu zināt no galvas, bet nav slikti, ka viņa ir redzama. Un pirms mēs ķeramies pie tādiem konkrētiem jau šīs te ticības apliecības tekstiem, gribētu tikai atgādināt, ka man ļoti simpatizē tā doma par to, ka kristietība vai mūsu tradīcija, viņa sastāv no tā, kas mums ir dots, no tā, kas ir gadsimtiem uzkrājies un radies, un tagad ir izlasāms, ir dzirdams, ir lietojams, un no tā, kas rodas tagad. Vai citiem vārdiem, tā kā ir sacījis kāds teologs, Bībeles interpretācijai vēl nav pienācis gals, un arī ticības interpretācijai, arī tam, kas ir ticība, tam vēl nav pienācis gals, ka viss būtu līdz galam skaidrs un uzrakstīts un pabeigts. Un tur ir tā interesantā doma, man liekas, es vienā sprediķi arī par to minēju. Tas skats, ka Bībele sastāv no melniem burtiem, kas ir tipogrāfijā iespiest, un viņi ir tādi, kādi ir, un kopš kāda, tiksim, otrā, trešā gadsimta, nu, kādi tie burti ir, tādi viņi ir, un tur neko nevar pielikt un neko arī nevar atņemt. Un tajā pat laikā, atverot Bībeles tekstu, mēs redzam, ka tajā lapā ir daudz baltu vietu. Tur ir daudz baltu vietu, neaizpildītu vietu, jo burti aizņem, ja godīgi, tad tikai mazāko daļu no tās lapas. Ne? Tā ņem. Tā tipogrāfijas krāsta nav pārāk daudz. Un tā baltā vieta ir tā, kura sauc pēc interpretācijas. Pēc tā, ka šis teksts ir jāinterpretē, šis teksts ir jāskaidro, un katrā laikmetā un katram cilvēkam tas padodās savādāk un citādāk, un ka šo balto daļu viņa nebūtu vēl nav aizpildīta. Ka viņu aizpilda katra paudze no jauna, un faktiski Bībele nemaz nevar pastāvēt, vai viņai nav jēga, ja ir tikai tie melnie burti. Tikai melnie burti un tas baltais tukšums, tā mijiedarbība un tā sadarbība, tikai tā tad rada to, kas ir svētie raksti. Un tā ir gan tāda viena ebreja rabīna doma par to, ka Bībele tiek rakstīta ar melnu uguni uz baltu uguns, melniem burtiem uz tā baltā klājuma. Bet interesanti, ka mūsdienu teoloģijā, kas mēģina saprast, piemēram, kas ir baznīca, un es tagad esmu iesaistījies tādā vienā lietā, ka universitātē studentiem, otrā kursa studentiem lasu lekcijas par praktisko teoloģiju, un skatoties to, kas ir baznīca. Mēs tikām tik tālu šobrīd, ka mēs runājam par baznīcu. Piemēram, viens no tādiem protestantiskiem principiem, luterisma principiem, ir, ka baznīcu veido evaņģēlijas. Proti, tur, kur evaņģēlijas tiek pasludināts, tur ir baznīca, ka baznīca ir evaņģēlija radīta, Dieva vārda radīta, ka Dieva vārds ir pamats baznīcai un draudzai. Bet mēs... Es domāju, tam ir dažādi iemesli, gan mūsu padomju laika pieredze, gan arī citas pieredzes. Mēs kaut kā automātiski iedomājamies, ka te ir runa tikai par tiem melniem burtiem. Ka baznīca balstās uz kaut kādiem apgalvojumiem, uz kaut kādiem teikumiem, uz kaut kādām rindkopām, uz kaut kādiem stāstiem, kuri ir tādi, kādi viņi ir jau 2000 gadus. Bet tas interesantais ir, ka tā kā to Luters izprot, ka Dieva vārds, un patiesībā ne jau tikai Luters, mēs varam apstīties
ko par Dievu vārdu runā, piemēram, apostols Pāvils, kurš saka, ka Dieva vārds ir kā, viņš ir dzīves, kā tāds zobens, kas iziet cauri cilvēka iekšējai pasaulē, ārējai pasaulē. Dieva vārds ir nevis kaut kas sastīnis, nevis kaut kas nodrukāts, bet tas ir process, tas, kas notiek. Un ja utriskās ticības apliecības raksti, vai ne, saka, ka ticība rodās, vai baznīca rodās no tā, ka mēs Dievu vārdu dzirdam, tad atkal, te nav runa par to, ka baznīca ir tur, kur Dievu vārds tiek lasīts. Tad jau mums nemaz nevajadzētu nekādas prediķi. Tad jau tikai vienkārši mēs tā kā lasam, tā kā tad priekšlasītāji. Tad mēs dabonam cilvēks, kas māk labi lasīt, vai viņi to Bībeli lasa 24 stundas dienā skaļi kaut kur. Un tad mēs sakām, re, kur te ir tā īstā baznīca. Vai ne? Tas tā vajadzētu komiski, protams, izskatītos. Un tad jau arī nevajadzētu Bībeli tūkot mūsu valodā. Ja jau būtu tā, ka ticība un baznīca rodās no tā, ka vienkārši mēs dzirdam Bībeles tekstus un vienkārši dzirdam un bez kaut kāda tālāk kā pārdomā vai kā, nu tad jau mēs varētu vienkārši tos grieķu tekstus lasīt, vai ebreju tekstus, vai latīņu tekstus. Nu, tas tā iedarbojās, vienkārši tu dzirdi latīņu valodā tekstu, viņš tev vienkārši nāk iekšā un tev nemaz viss tur notiek, vai ne? Bet tā nav. Skaidrs, tas izklausās komiski. Tāpēc, ka runa šeit ir par to, ka dzirdēt Dievu vārdu nenozīmē viņu dzirdēt vienkārši tā, kā mēs dzirdam, kā tur mašīnas brauc garām, bet dzirdēt nozīmē sadzirdēt to, ko viņš saka, kas tajā ir teikts priekš tevis, un te savukārt nevar iztikt bez tā, vai tas nemaz nav iespējams, tā Dieva vārdu dzirdēšana nemaz nav iespējama, bez tā, ka tu to interpretē. Kad tu sāc to skaidrot, tu saki, lūk, šis nozīmē to, un cits saka, bet šis nozīmē kaut ko citu. Un šis skaidrošana, šis interpretācijas process arī ir tas dialogs, tā apmaiņa, tā saruna, kas veido baznīcu. Tas ir tas, kas nozīmē, ka mēs stāvam uz Dieva vārdu pamata. Vai kad evaņģēlijs ir tas, kas rada baznīcu. Tikai tādā dialogā, savstarpējā sarunā, kur mēs apmaināmies un ļaujam jebkuram Dieva vārda izskaidrojumam būt vienlīdz vērtīgam ar citiem, tikai tur rodās tas patiesībā pārcilvēciskais, pārracionālais, kas ir baznīca, kas tiešām iet cauri visiem laikiem un laikmetiem. Un tas ļoti spilgti, starp citu, parādījās baznīcas sākumos, kur pastāvēja ļoti daudz un dažādas kopienas un draudzes, un kas skatījās uz lietām atšķirīgi un dažādi. Viņi spēja pastāvēt kaut kādā vienā veselumā, kaut gan droši vien viņi pašu to līdz galam neapzinājās, jo šo veselumu viņi droši vien nespēja aptvert, jo nebija iespējama tāda apmaiņa ar informāciju, kā to mēs tagad piedzīvojam. Bet tā mana doma ir, ka tieši tajā, ka pastāv atšķirīgi un pretrunīgi ieskati, un viens saka tā, un cits saka citādāk, viens teologs saka šitā, un cits teologs saka pavisam savādāk, arī rodas tas dzīvais, tas nospriegotais, tā ir baznīca. Un tur, kur piepeši baznīcu veido nevis Dieva vārds, bet kāda Dieva vārda interpretācija, tad jau rodas problēma. Jo tikpat labi mēs arī varam sacīt, lūk, mēs tagad esam visu sapratuši par, piemēram, līdzību par pazudušo dēlu. Viss nav vairs, nekādas jaunas domas nav vajadzīgas, viss ir saprasts, un tagad mēs to stāvam. Tagad mēs to vienkārši translējam, ka tā translācijas aparāta, kas tas ir. Bet ar to mēs esam apstādinājuši šo Bībeles interpretācijas procesu. Mēs esam apstādinājuši šo Dievu vārdu kā procesu. Mēs esam pasludinājuši, ka mēs esam to pabeiguši. To nevar pabeigt, un tas nav pabeidzams, tāpēc, ka Bībele arī ir pats par sevi
viens process. Kāpēc mēs sakām, ka viņa ir dzīva vai viņa svēta grāmata? Tāpēc, ka viņa rada procesu, ko neviens cilvēks nevar apturēt, ko neviena struktūra vai institūcija nevar pasludināt par pabeigtu, ka mums tagad viss ir skaidrs, bet tas katrai paudzē no jauna rada jauns jautājums un tas process turpinās. Un tieši tas pats notiek arī ar tādiem tekstiem kā, piemēram, ticības apliecības, jo tur mēs patiešām varam vilkt tādas lielas līdzības, jo līdzīgi tāpat kā radās bibliskie teksti, apmēram tajā pašā laikā arī radās nepieciešamība tādos īsos, kodolīgos formulējumos ielikt to, kas ir mūsu ticība, un par šiem formulējumiem vienoties un pateikt, ka lūk, apustuļa ticības apliecība ir šitas, un mēs tur neko vairs nemainām, mēs tur vairs neko nepapildinām, mēs tur neizdarām kaut kādas izmaiņas, vai, piemēram, mēs sakām, nīkais ticības apliecība ir šitas, un arī, kā ir, tā ir. Līdzīgi tāpat kā bibliskie teksti, vai ne? Vienā brīdī cilvēki vienojās, ka, lūk, šie teksti ir Bībeles ietvarā, un citi teksti savukārt nav. Un zīmīgi, ka tas viss notiek apmēram vienā laikā, tas viss notiek ar ļoti līdzīgu motivāciju, ar ļoti līdzīgu nepieciešamību un ar ļoti līdzīgu mērķu. Un kaut kādā ziņā tieši mūsu laiks, savukārt, ir tas, kurš var no jauna likt mums paskatīties uz šiem senajiem tekstiem, no vienas puses mēģināt saprast vai jautāt, vai, tiksim, mēģināt godīgi pateikt, vai mēs patiešām saprotam, kas tur ir rakstīts, vai mēs tos neatkārtojam kā tādu pantiņu, kā kaut ko tādu, ko vienkārši mēs zinām no galvas. Un otrkārt, vai mēs varam redzēt, ka arī ticības apliecības, līdzīgi tāpat, kā es teicu, kā tas ir Bībele, arī ir kaut kādi melnie burti, kas ir uzdrukāti uz kaut kādas lapas, un kur ir ļoti daudz baltais, kur ir ļoti daudz iespējas mums pierakstīt savējās, pierakstīt mūsu pieredzes, mūsu izjūtas. Ticības apliecības kā tāds drīzāk nevis tāda konstitūcija, kas ir pabeigta un viss, bet drīzāk kā tāds ietvars, kurš tieši tāpēc ir, vai mēs domātu par to, vai mēs meklētu to savu. Un man liekas ļoti simpātiska tāda, tieši tāda viena ebreja tradīcija, kas saka, ka nav neviena instance, kas izlēmtu, ka ir tā un es savādāk. Ka nav tāda viena pabeigta lieta, par kuru mēs tagad varam sacīt, tā tas ir, un tur nav iespējams nekāda cita jautājuma, nekāda cita skatījuma. Un tikai es domāju, šajā laikmetā mēs jau vairāk saprotam, ka kristietība ir nevis kāda likumu vai tekstu reliģija vai grāmatu reliģija, bet kristietība ir terapeitiska reliģija, kurā tas, kas ir, miedarbojās ar to, kas rodas, ar tām visām pieredzēm, kas nāk no jauna, un notiek tas dziedināšanas process. Reliģija, kas atbalsta cilvēkus, viņu vēlmē dzīvot, pilnvērtīgu dzīvi, sasniegt dzīves pilnību, un tieši tāpēc arī ļoti svarīgi mums ir saprast, kas tajos melnajos burtos ir rakstīts, interpretēt to, un ar to mēs šeit jau, kā jūs labi zinat, nodarbojamies ļoti, ļoti daudz. Šodien mēs ielūkosimies apustuļu ticības apliecībā, un, protams, ir arī jāsaprot tā viena lieta, ko es arī mazliet sadzirdēju no tā, ko daži jūs teicāt, ka par ticību runāt nav vienkārši. Tur ir ļoti daudz dažādu aspektu, tas ļoti kaut kas personisks, un patiesībā tas ir kaut kas tāds neizsakāms vārdos. Neizsakāms vārdos, un visi teksti, kas runā par ticību, ir mēģinājumi par to runāt. Mēģinājumi par to runāt. Un tāpēc runa šeit ir atkal nevis par tekstiem, bet par to garu, bet par to būtību. Un vēl tāda viena svarīga lieta ir, ka ticība
ir ne tikai ticība kaut kādiem apgalvojumiem un tekstiem, un nav tā, ka, teiksim, viens cilvēks, kurš saka, es ticu visām tam, kas ir apostoļu ticībā rakstīts, ka tieši tā tas arī ir, un tas viņu padara tūdaļ automātiski par ticīgu cilvēku, ka viņš ir kristietis. Ka būt kristietim nozīmē vienkārši ticēt tam, kas ir rakstīts. Jā, bet tā ir tikai viena daļa. Tāpēc, ka ticēt tam, kas ir rakstīts, un nodarboties ar to, kas ir rakstīts, un kas ir gadsimtos veidojies, un tie mēģinājumi saprast, nu, kas tad tiešām ir tā kristietība, kas tad tiešām ir tā kristīgā ticība, tas saistās ar vārdu ortodoksija. Jo ortodoksija ir tā pareizā mācība, pareizais skats uz lietām. Un faktiski ticības mācības gabalu patiesībā. Un kristietība ir ļoti daudz laika un enerģijas ir ieguldījusi tieši šīs ortodoksijas izveidošanā. Tas ir tāds bijis, to es mazliet runāšu pēc kādu brīžu, tāds sarežģīts un garš process, kā tad izveidojās tā autentiskā kristīgā mācība, kas ap ko tad pulcējās visas daudzmaz lielākās un patiesībā gandrīz vai visas, teiksim, baznīcas vai kopienas, kuras sevi identificē kā kristīgas. Bet līdzās tai ortodoksijai, līdzās tai pareizai mācībai atrodas ortoprakse, proti, kā es rīkojos. Un mēs nevaram neredzēt, ka Jēzus evaņģēlijos vairāk nodarbojās nevis ar ortodoksijas radīšanu, kur viņš pateikt, kā būtu pareizi domāt par Dievu, kā būtu pareizi domāt par svēto gāru, kā būtu pareizi domāt par to vai par citu. Viņš rāda rīcību. Viņš rāda savu attieksmi, viņš nodarbojās ar šo ortoprakses radīšanu, no kuras tad izriet arī pareizi mācība. Es domāju, mēs kādreiz to skatām otrādi, bet īstenībā būtu mums jāskat šādi, ka Jēzus mums parāda, kā ir jārīkojās, kā ir jātiecās, kā ir jāmīl, kā ir jāpiedod, kā ir jāpalīdz, kā ir vienkārši jādzīvo, un tad mēs mēģinām noformulēt to, Ko tad mēs tajā Jēzu esam redzējuši, kā mēs esam sapratuši? Piemēram, ļoti interesants piemērs šādai ortodoksijas veidošanai no Jēzus dzīves ir kā izveidojās trīsvienība. Jūs zināt, mācība par trīsvienību ir, viņa nekur Bībelē nav atrodama, nav tur aprakstīta mācība par trīsvienību, ka Dievs ir trijās personās. Bet, un pie tam ļoti ilgstoši viņi nevarēja dabūt to, nu, kā vai pasaka, nu, kādreiz, tu saproti, nu, vajag, bet tev nu, nav tie īstie vārdi. Un jūs varat iedomāties, ka apmēram divus gadsimtus kristietība pastāvēja bez tā, ka viņi būtu atradusi to trīsvienības formulu. Nu, kas tad tā trīsvienība? Bija tikai tāds feelings par to. Bet pagāja divu vai pat vairāk gadsimtu, kamēr beidzot kristietība, ka teologi viņi, vai kaut kādu baznīcu tēvu, viņi teica, jā, skaidrs, nu, tad mēs esam sapratuši, kā Jēzus to Dievu izprata. Un tas ir tas, kas šeit, starp citu, ir rakstīts, jo cilvēki sāka mēģināt saprast, kā Jēzus runāja par Dievu, kā viņš izpaudās, kā Dievs kāds vispār Jēzus un Dievs, un tas, kas tas vispār bija tur, ko mēs vērojām pie šī cilvēka, tad mēs varam redzēt, ka, piemēram, Jēzus runāja pirmo reizi, izmantoja, runājot par Dievu vārdu Abba. Viņš teica tētis, viņš teica kaut kādā šausmīgas sirsnīgā veidā, tā kā bērni uzrunā vecākus. Tas ir kaut kāds tāds vārdiņš, ko ir arī grūti pārtulkot latviski, jo runa nav tik daudz arī par tēti vai par māmu, bet par to izjūtu, kādu bērnam ir pret vecākiem, pret šo te ārkārtīgi sirsnīgo. Un tad viņi klausējās, ka Jēzus tā runā par Dievu, viņi domāja, bāc, nu tā, taču neviens nerunā, tas ir kaut kas jauns, nu labi.
nu labi, mēs to pieņemsim un tā, ka tā tas ir, ka tā tagad būtu jārunā par Dievu. Bet pēc tam cilvēki redzēja, ka arī pats Jēzus, viņš izpaužās tā, ka viņš ir pilns Dieva. Viņš nevis tikai runā par Dievu jaunā veidā, bet viņā pašā ir šis Dievs. Un tā arī bija kaut kāda pilnīgi jauna pieredze, ko neviens vēl nespēja ietvert vārdos, tad jo tas jautājums bija pagad, bet tad vai tas Dievs ir tas, par ko Jēzus tur runā, vai tas Jēzus pats ir Dievs, un tā neskaidrība. Bet pirmie kristieši pēc tam sāka vēl visam pa virsu darīt to, ka viņi teica, ka arī svētais gars ir Dievs. Pneuma, tas vārds. Gars. Viņi teica, tas ir tas Dieva, tā ir tā Dieva darbība un tā. Un tad, kad tie agrīnie kristieši, viņi saprata, ka Jēzus bija runājis par Dievu, viņš bija runājis ar Dievu, un viņš bija runājis kā Dievs, tad viņi pie tā viss stāvēja, un viņi nevarēja, viņi domāja, kā vai mēs tagad to visu kaut kā nosaucam, kas tas vispār tāds viss ir. Jo līdz tam jau tā doma bija samērā vienkārši, ka proti, nu, Dievs ir kaut kāds bezmazlai objekts tur, nu, tad mēs vienkārši tur pret to Dievu kaut kā stāvam un runājam un tā. Bet Jēzū tas viss piepieši kļuva tik tuvs, tik kaut kāds citādāks, tik tāds iepriekš nekad nepieredzēts, ka bija vajadzīgi 2 vai 3 gadsimti, kamēr radās formulējums tam, ko cilvēki Jēzū bija ieraudzījuši un pieredzējuši. Un to es tās tāpēc, ka tas ir ļoti elegants piemērs, kā no tās prakses, no tās dzīves, no tās pieredzes pamazām ar laiku rodās tie formulējumi. Un tāpēc senie kristīgie teologi nonāca pie atziņas, ka vislabāk šos te 3 veidus, kā viņi pieredzēja Jēzu Dievu klātbūtni, kā to varētu pateikt, nosauc par trīsvienību, nosauc to par šo mācību par trīsvienību, tēvs un dēls un svētais gars. Un ar to arī var sacīt tā, ka kristietība izveidojās par tādu monoteisku, reliģiju, kura runā par vienu dievu, tomēr atšķirībā no citām monoteistiskām reliģijām, kā piemēram judaisms vai islams, kristietība ir tāds maigais monoteisms, jo viņi no vienas puses runā par vienu dievu, bet no otras puses viņi apskata dievu no dažādām pusēm, un viņi patiesībā saka, ka dievs ir nevis kaut kāds objekts, bet viņš ir drīzāk kā tāds process, tur ir kaut kāda dinamika, un pri tēvs, dēls, svētais gars. Mūsu problēma savukārt ir tāda, ka mēs ļoti labi zinām to formulu, mēs zinām tēvs, dēls, svētais gars, to mēs kaut zinām katrā brīdī, kad mēs sākam kādu svētbrīdi vai dievkalpojumu vai vienalko. Bet mums ir problēma ar to pieredzi, jo mums nav vairs tā tiešā saita ar to, no kā tas viss radās, vai ne? Mums veikās, lūk, tas tā ir viena formula, pie tās mums jāturās, bet tā problēma ir, ka ticēt nenozīmē turēties pie tās formulas, bet ticēt nozīmē dabūt to saiti, to uzticēšanos, to izjūt par to, kas ir aiz šīs formulas, no kā viņa radās. Un starp citu, tas ir vienmēr ļoti interesanta lieta, ko var pārdomāt, ka kristietība daudzus gadsimtus pastāvēja gan bez mācības par trīsvienību, kas būtu aprakstīta kaut kur un iegrāmatot, bet viņa bija gaisā, viņa bija tajā izjūtā, cilvēka izjūtā viņa bija. Viņa bija tādā feelingā, teiksim tā. Kristietība vairākus gadsimtus pastāvēja bez Bībeles, iedomājieties, bez Bībeles, tāpēc, ka Bībele vēl nebija ielikt tajos vākos. Tur bija dažādi teksti, dažādas grāmatas, dažādas vēstules, dažādi evaņģēlija, vienu lasīja to, citu lasīja kaut ko citu. Nebija vēl neviens nācis un teica, lūk, šeit ir tas tie svētie raksti, vai ne? Un tas, kas tur aizstās robežas, tie nav. Kristietība kaut kā varēja pastāvēt. Jo cilvēkos, un tad es domāju, varbūt ir psiholoģiski, tad, kad tas Jēzus, tā teikt, impulss, vai ne? Tas Jēzus bija vēl salīdzinoši nesen, tur pirms kādiem pārsimts gadiem. Tas impulss jau bija tik ļoti spēcīgs, ka viņš patiešām
Viņu nebija vajadzīgs kaut kur vēl pierakstīt. Viņš bija cilvēkos, un cilvēkos pašos bija tā iekšējā izjūta par to, kurš teksts ir svētā gara iedvesmots, kurš teksts ir tie svētie raksti, un kurš varbūt nav, un kurš varbūt tā īsti nevar saprast, ir vai nav. Un bija tāda iekšēja sajūta, kurā vienā brīdī, iespējams, izgaisa, tas impulss, teiksim, viņš, nu, kā jebkura lieta no sākuma, teiksim, ir tā iemīlēšanās, kad viss ir skaidrs un tur nevajag nekādas pierādījumas, bet tad vienmēr viss piezemējās pie tā, ka tur ir kaut kāds laulības solījums, kas tur ir jāsaka viens otram, vai ne, to viss, tas viss kaut kā tiek iegrāmatots, tas viss tiek kaut kā apliecināts ar kaut kādu parakstu, vai ar kaut kādu rituālu, vai kaut kā tā. Vienā brīdī tīri dabis tas viss nonāk līdz tam, ka vajag kaut kādu apliecinājumu tam visam pasākumam. Bet, un tieši tāpat arī ar ticības apliecībām, ka baznīca ļoti ilgstoši dzīvoja bez kādām ticības apliecībām, jo tas viss bija iekšējā izjūtā. Kas man šķiet liels izaicinājums mūsdienām ir, ka mums tagad ir gan Bībele, gan ticības apliecības, gan mācība par trīsvienību, gan viss, kas vien kristietībā ir uzkrājies un ir. Bet vai mums ir tas feelings? Vai mums ir tā iekšējā izjūta? Vai mums ir tā izjūta, kaut kāds tāds iekšējais barometrs, kaut kādu mērauku, kuru mums ir jāvērš netik daudz uz to Bībeli, vai uz to ticības apliecību, vai uz to trīsvienību, un jāsaka, vai tas viss atbilst? Nē, nu tas viss atbilst, tas viss ir okei, okay, tas viss ir gadsimtiem bijis. Bet vai mums ir šis feelings iepratī pasaulē? Vai mums ir šis feelings iepratī tiem notikumiem, kas notiek ārpus mums, notiek mūsu dzīvēs, notiek pasaulē, vai mums ir šis tas pats, tāpat iekšējā izjūta, Jēzus impuls radīta iekšējā izjūta, kas ļauj mums redzēt, piedzīvot Dievu klātbūtni ne tikai tajos tekstos, kas tiek atkārtot, bet visā tajā dzīvē, visā tajā pieredzē. Un tāpēc man šķiet, ka vēl viens iemesls, kas saka, ka mēs dzīvojam tādā ļoti neparastā laikā, ka proti tagad, kad ir faktiski pēdējos pāris gadsimtos, ir visi bibliskie teksti, visas ticības apliecības, visi šie melnie teikumi, burti, vārdi, tipogrāfija iespiestie, viņi ir apšaubīti no visām pusēm un izanalizēti un izperperēti, un vairs gandrīz varbūt pat to nav vajadzīgs darīt tālāk, bet drīzāk ir jautājums, vai no šīs ortodoksijas, vai no šiem tekstiem mēs ļaujamies, jo šajos tekstos tas ir, jo viņi no tā ir radušies. Viņi ir šīs pieredzes bērni, un vai mēs ļaujamies no šiem bērniem iegūt to pieredzi atpakaļ. Ka mums rodās tā izjūta par to, kas ir tas Jēzus gars, kas ir tas Dieva klātbūtnes veids, kas ir tas, kas mums ir jādara. Tātad no vienas prakses radās šie teksti, un jautājums ir, vai mēs ļaujam šiem tekstiem mūsos radīt šo praksi atkal. Citādākā veidā kā pirms tam, jaunā veidā varbūt, bet mēs redzam, ka tiešām tā tas arī notiek, piemēram, 20. Gadsimtā, jo īpaši jau līdz tam tā mērauku par to, piemēram, kas ir baznīca un kas nav baznīca, vairāk saistījās ar šo tekstu akceptēšanu, ja kāda baznīca saka, mēs neatzīstam absolūti ticības apliecību, nu, tad, nu, diemžēl, nu, viņi tā kā neklasificējās, jo absolūti ticības apliecība ir tāda universāla, tāda visai kristietībai saistoša. Bet 20. Gadsimta vidū sākās tās lielās diskusijas par to, ka arī ne tikai pareiz mācība, bet arī pareiz rīcība ir tā, kas definē, kas ir baznīca vai nav. Un, piemēram, viens no tādiem stiltiem piemēriem bija Dienvidāfrika, kur baznīca atbalstīja apartīdu, un radās lielās diskusijas 60. Gados, vai baznīca, kas atbalsta apartīdu, atbalsta rasistisku politiku, vai viņa var klasificēties kā kristīga baznīca, jo lai arī viņa
piekrīt visam rakstītajam un neizrāda šaubas ne par Bībeli, ne par ticības apliecībām, bet viņa dara, viņa atbalsta kaut ko, kas ir pretrunā ar kaut kādu vispār visu šo tekstu garu, visu šo Bībeles un ticības apliecības garu. Un šis tā, teiksim, tas līdzsvers starp ortodoksiju un ortopraksi, tad arvien vairāk kļūst būtisks. Tā kā tas ir tādā ievadā. Varbūt jums kaut kādi jautājumi šobrīd? Kaut kādas atziņas? Jūs teicat, ka trīsvienības formulējums radās tikai 230 gadu pēc kristīgības sākuma. Drīzāk, nu, tam ir vairāk iemeslu, jo es domāju, ka tas iemesls, kas ir tāds ļoti universāls un varbūt nesaistās ar konkrētiem vēsturiskiem apstākļiem toreiz, ir tas, ka jebkura kustība, tas ir teiksim, šobrīd jau izpētīts un skaidrs, ka jebkura kustība, viņa neizbēgami nonāk pie institūcijas rašanās. Tad jebkura kustība, ka sākumā tā bija tāda vienkārši, tur bija tā pieredze, tur nebija nepieciešams nekāda dziesmu grāmata, nekāds Bībeles kanons, tā bija tāda kustība, kur visi tā kā viens otru saprata bez vārdiem. Un tad vienā brīdī šī kustība institucionalizējas, un kristietība šo institucionalizēšanos viņa piedzīvoja tieši tajā otrajā, trešajā, patiesībā vairāk trešajā gadsimtā. Protams, tur bija savi iemesli, kāpēc tas tā notika, bet es domāju, ka tas bija vienkārši kaut kāds arī absolūti neizbēgams process, bez kura kristietība nebūtu izdzīvojusi, jo viņi nevarēja izdzīvot kā kustība, jebkura kustība, ja viņa neformalizējās, viņa izšķāpst, viņa vienā brīdī beidzas. Un tāpēc var teikt, ka tas, ka radās šis Bībeles kanons, tas, ka radās, tad formulējās kaut kādas dogmatikas, kristīgās mācības, kaut kāda pamata lietas trīsvienība tā skaitā, tas, ka radās šīs ticības apliecības, tas bija kristietībai izdzīvošanas jautājums, jo tikai tā viņu varēja tālāk attīstīties un dzīvot un nodot šo tradīciju atkal tālāk cilvēkiem nākamajās paudzēs, bet un tam bija tie vēsturiski apstākļi bija ļoti atkal, nu, cilvēciski, proti, kā mēs labi to varbūt zinām, ka šis institucionalizācijas process lielā mērā saistījās ar to, ka kristietība kļuva par Romas impērijas reliģiju, proti viņu pieņēma Romas imperators, un līdz ar to arī šī reliģija no vienas pieciestas vai pat dažkārt vajātas reliģijas kļuva par tādu reliģiju, kurai piederēt ir izdevīgi. Tādā nozīmē, ka piemēram, visu to samats uzreiz varēja ieņemt tikai tie, kas bija kristietībai piederīgi, nevis kaut kam citam. Jo mums jāsaprot, ka tas ir laikmets, kurā reliģija un politika nav atdalītas. Un tas ir apmēram līdzīgi tāpat kā mums, ka mēs domājam par padomju režīmu, tad mums ir grūti uztvert tā režīma reliģisku aspektu, tāpēc, ka tur tā politika un reliģija ir kopā, ja tu, teiksim, grib būt, nezinu, piedošana bērnu pasaules direktors veikalu, tad tev ir jāpiedar zināmai reliģijai, tev ir jāpiedar šai komunistiskai ideoloģijai, tev ir jālīdzdāvu šis sapnis par atpestīto pasauli komunismu nākotnē, un tikai tad tu var ieņemt kaut kāds noteikts amats. Un tas man vienkārši raksturo visu tās totalitāros režīmus, un Romas impērija, protams, arī ir tāda totalitāra lieta. Un, protams, ka tad, kad kristietība kļūst par Romas impērijas reliģiju, kas nozīmē, viņa kļūst par daļu no šīs impērijas struktūras, tad atkal pilnīgi dabiski, nenovēršami, pat savādāk nemaz nevar būt, kā tā tendence ir kristietību unificēt un pateikt, vai kaut kā centralizēt un sacīt,
Nu, lūk, kristietība ir tas, vai ne? Tas mēs, jo katra impērija viņa jau neļauj, ka kaut kas ir tāds, nu, kas nav kontrolējams, vai ne, ka tur kaut kas tur viens iet uz vienu pusi, otrs iet uz otru pusi. Nē, mums vajag tad novilkt šos te rāmjus un pateikt, ka lūk, kristietība ir tikai šis, protams, rāmjus ļoti plašs un tā. Un tas, protams, izraisa šo te nepieciešamību gan, gan izveidot Bībeles kanonu, un pateikt, kuri teksti tad ir kristietībai saistoši un kuri teksti, kuros ar kuriem tekstiem. Bet arī tas ir tādā, nu, ļoti godīgā, nu, ka mēs tā kā arī pasakam, jā, caur šiem tekstiem runā Dievs, mēs to izjūtam, mēs to pieredzam. Kaut gan Bībeles kanona veidošanai tur bija vēl citi kritēriji, piemēram, vai tas teksts tiek lietots vispār daudzās vietās, vai viņš ir tikai ļoti lokāls, vai nekas starp citu. Arī novēt pie tā, ka Toma evaņģēlijs nenokļuva kanonā, tāpēc, ka viņš bija pazīstams ļoti šauram lokam vienai kopienai, tikai viņam viņš nebija tā universāli izplatījies visā kristīgajā tā brīža pasaulē. Nu, lūk, un līdz ar to arī ticības apliecības, tad vienā brīdī tas ir jāformulē, ir vispār rodās iespēja kaut kādiem konciliem sanākt, kad imperators sasauc visus bīskapus, tad kaut kā konsolidē visu to pasākumu un pieņem kaut kādas. Un tad sākās patiesībā arī tā cīņa ar tiem, kas tā kā neietilpst tajā ietvarā, tie, kas neatbilst kaut kādām mūsu normām, kas ir vairākuma normas un vairākuma ieskata, rodās, protams, ka tikko kā tiek novilktas robežas, tad ir kādi, kas tur aizkrīt pēc tām robežām un pazūd, un neviens par viņiem vairs neatcerās, un neviens īsti nezin. Un nu jā, tas ir tie ir iemesli, kad arī, protams, nu, arī veidojošī mācība par trīsveidību, kur ir nepieciešams formulēt tagad, kur ir nepieciešams uzrakstīt. Bet tas interesēs vēl viens moments ir, ka, protams, vai arī, teiksim, tas ietvars, tas kanons, gan Bībeles, gan teiksim, ticības kanons, gan vis tās kristīgās mācības kanons, viņš kļūst ļoti dominējošs un kļūst par tādu absolūti valdošo, bet es varētu teikt tādā pozitīvā nozīmē, jo bez tā ietvera tas nevarēja pastāvēt, nevarētu izdzīvot. Viņš kļūst par ļoti dominējoši ļoti daudzom gadsimtiem uz priekšu, būtībā līdz pat kaut kādam, nu jā, 18, 19, 20 gadsimtam, tad tieši šajā laikmetā mēs pievēršam vērību arī tam, kas tur nokrit gar tā malā, kas tur vienkārši netika iekšā. Bet arī tāpēc, ka tā saucamā alternatīva ortodoksija, viņa alaž ir bijusi klātesoša kristietībā, vai arī nekad nav bijusi ļoti dominējoša, ļoti valdoša, viņa ir pastāvējusi kaut kādos tādos, tādies mazliet tā kā pagrīdē. Nu, par piemēru šādai ortodoksijai var alternatīvai tādai kristietības tādiem virzienam, piemēram, franciskāņu ordenis, kas radās kur pamatā bija jau tur 11. 12. Gadsimta daudz tāds nozīmīgi teologu domas, kas nesakrita ar to valdošo līniju. Piemēram, ķeltu kristietība Īrijā arī piederēja pie šīs alternatīvās ortodoksijas, un kuru, protams, nu, viņai tur labi neklājās un tā. Bet šobrīd, kad mēs saprotam, ka institūcija nav pēdējais kristietības formāts, ka tas nav tā, ka ar institūciju, ka kristietība ir mūžīga institūcija, vai jo vairāk, ka mēs dzīvojam laikmetā, kur institūcijas vairs nav tā, nu, kas būtu kaut kas tāds, ko mēs uzskatītu par pēdējo patiesību. Mēs redzam, ka kristietība nonāk tādā deinstitucionalizācijas procesā, un šajā procesā atkal parādās, paliekot tam ietvaram un cienot šo ietvaru, kas to vajag tik izveidots, parādās iespējamība dot balsi arī tiem, kas tur tajā ietvarā toreiz netika iekšā. Un atkal, kā mans tas mīļais salīdzinājums ir tāds, ka ja kristietība pirmajos divos gadsimtos dzīvoja tādā neapzinātā daudzveidībā,
Tad šobrīd tas jautājums vai tas uzdevums ir, kā varētu rasties tā apzinātā daudzveidība, tā apzinātā daudzveidība, kur nevis lietas tiek pretnostatītas vien otrai, bet kur lietas var atrasties līdzās, un tas jau ir kaut kāds tiešām nākamais, ja tā var teikt, līmenis, vai ne, ka mēs novērtējam un cienam tādu veidu pieeju un domāšanu, ka lietas var pastāvēt līdzās, un ka mums nevajag obligāti izšķirties, vai A vai B ir pareizi, bet mēs varam sacīt, tas A un B var līdzās būt. Un tas ir tas, kas parasti arī taču pasaulē mūsos pašos notiek. Mūsos ir ļoti dažādas pretrunīgas lietas, bet mēs kaut kā šo lietu dēļ neizjūkam laukā, vai ne? Mēs nenomirstam tāpēc, ka mums ir dažādas domas, un pirms 10 gadiem mēs domājam tā, un pēc 10 gadiem mēs domājam visam savādāk, un mūsu galva nepārsprāks tā iemesla dēļ, bet mēs kaut kā to savu integritātu un veselumu joprojām saglabājam. Nu jā, un tas, protams, ir jāņem vērā, ka teiksim, šīs ticības apliecības rodās tādā, tur bija iekšējie iemesli, bet arī tie ārējie iemesli. Arī tas ārējais spiediens, vai ne, ka kristietība institucionalizējās, viņai tas bija vajadzīgs. Tātad, atgriežoties pie jau konkrēta ticības apliecībām, mēs patiesībā varam runāt par tādām divām vispazīstamākām. Tā viena ir tāda, ko mēs tā kā pusmīnus visi zinām no galvas, bet daudz pat viņi zinot no galvas, bieži vien arī mēs nezinām, kas tieši ir domāts ar šiem vārdiem. Un no cits puses arī daudz cilvēku arī nezin to no galvas, un tas komiskais ir tas, ka ja ticības apliecība bija veidota vai vienotu, jo visi šie ticības apliecības teksts vai tas Bībeles kanons, viņš tika radīts, vai vienotu to sabiedrību, vai vienotu to kristietību, vai viņi konsolidētu. Tad mums ir jānofiksē tas skumjais fakts, ka ticības apliecība bieži vien tieši otrādi izraisa ļoti liels tādas turbulences, vai ne? Un cilvēki tā pašsaprotam nepieņem, ka viņi var ļoti vienkārši apliecināt ticību tam, ka Jēzus ir, piemēram, ieņemts no svētā gara vai piedzimis jaunavai Marijai, vai teiksim, tas vairs nav pašsaprotam, ka visiem būtu skaidrs, kas ir augšām celšanās, un mēs nerunājam par Ponciju Pilātu, ko neviens vairs nepazīst, vai ne, un domā, kas tāds ir pa tādu putnu. Citi vairiem sakot, ticības apliecība joprojām vieno nu, tādu zinātājus un tādus, nu, to iekšējo loku un tādus savējos, bet, protams, viņa nekādā veidā nav viens teksts, kas vienot kaut kādu lielāku kopumu, lielāku veselu. Un tāpēc vēl jau vairāk ir svarīgi mēģināt to ticības apliecību nevis vienkārši translēt tālāk un teikt iesvētāmajiem vai kristāmajiem, ka viņiem viņi vienkārši jāiemācās, bet ka tu saprast, kas par to, kas tas ir. Agrīnajā baznīcā tātad bija divas ticības apliecības. Tā pirmā bija Nīkais Konstantinopols ticības apliecība, un mēs viņu arī pazīstam šobrīd gan kopš oktobra, kad mums ir viens dievkalpojums, pusim 11. Viņu vairs neparādās mūsu X-veidienu repertuārā. Viņa tiek sacīta, kā jau arī agrāk tas bija, tikai lielajos svētkos, jildienās, Ziemassvētkos, Vasarsvētkos. Iepriekš viņu mēs lietojām dievkalpojumā 12. Bet tagad mēs 11. Sakam to absolūtu ticības apliecību. Un, teiksim, šī Nīkais apliecība, viņa izveidojās 451. Gadā Halkedonas koncilā, un, kā jūs redzat, tas jau ir kāds gadsimts, tas jau ir 5. Gadsimts, vai ne? Te jau nav runa par diviem vai trim, bet veseliem 5-4,5 gadsimtiem, kur kristietība mierīgi varēja dzīvot bez šīs ticības apliecības un kaut kā pastāvēt, vai ne? Tas man patīk tā, es domāju, nu, ja, tas ir vienmēr ļoti interesanti, kā kaut kas var pastāvēt bez tā, kas mums liekas, nu, kas ir vienkārši, nu, bez kā nevar pastāvēt, vai ne? Bet viņi varēja pastāvēt, un tas tā kā relativizē visu to lietu, un tas nepasaka automātiski to, ja kāds cilvēks saka, es nevaru piekrist tam teikumam vai šitam teikumam, tad mēs sakām, nē, nu, tad viņš nevar būt kristietis, viņš to tur neklojas, bet kristietība kaut kā varēja pastāvēt bez šitā kaut kādu laiku. To Nīkais apliecība
viņai mēs tā kā nepievērsīsimies, varbūt jūs zināt, viņa tāda garāka, un tur ir tā, tie formulējumi tādi bišķiet sarežģītāki, un tur, protams, ir savs stāsts, kāpēc viņa tieši tāda ir un ne savādāka, bet tas vēl paliek ārpus mūsu pārdomu loka. Bet savukārt tā mazā apustuļa ticības apliecība, viņa arī patiesībā līdz galam tika nofiksēta, noformulēta arī tajā 5. Gadsimtā. Tā kā var pat sacīt, ka ticības apliecības bija tās pašas pēdējās, kas tika izveidotas, bet protams, ka apustuļa ticības apliecība, pats vārds jau saka, ka tas saturs viņam ir saistība ar ļoti lielu sākumu, ar ļoti pašiem kristietības sākumiem. Apustuļi, protams, viņu neizveidoja un neuzrakstīja, bet mēs viņā varam redzēt šo te trīdaļīgo sadalījumu par Dievu, par Jēzu un par Svēto Garu. Viņa arī veidojās no tā, ka bija kādi jautājumi, ko uzdeva cilvēkiem pirms kristībām, un tad tā apustuļu ticības apliecība arī viņa arī no tiem jautājumiem veidojās, tad citu lieldienu nakts dievkalpojumā kaut kas no tā ir, kur mums ir tā tradīcija, ka mēs sakam cilvēkiem, lai viņi atjauno savu, kā to mēs sakam, savu kristīgo ticību, un tad ir tas jautājums, vai tu tici uz Dievu Tēvu valdītāju vai ne, un tie cilvēki saka jā, un tad uz to Jēzu, un tad arī jā, un tas ir kaut kas tāds, kas tiešām nāk no ļoti seniem laikiem. Nu, lūk, un tātad šī te senā ticības apliecība arī ir kļuvusi par galveno to tekstu, patiesībā vienu no vienīgiem tekstiem, kas arī ir jāzina no galvas, ko mēs sagaidām, ka cilvēki zina no galvas visās tēvreizē. Un mēs tātad viņu katrā dievkalpojumā arī apliecinam. Mēs varam tagad varbūt daram tā, ka kaut kādas vēl 20 minūtes sākšu par to ticības apliecību runāt, un tad mēs uztaisīsim pauzu, un jūs neiesiet tik daudz, vai jūs vienkārši neaiziet uz virtuvi un neuztaisīt savu kafiju, to mēs varam izdarīt pēc brīža, bet es tā kā gribu iesākt mazliet ar to vismaz dažām lietām ticības apliecībā no sākuma, ka mēs varam pievērsties. Ticības apliecība sākas ar vārdu es. Nevis mēs, bet es. Vismaz oriģinālā tas ir tā, un arī baznīcā mēs to tā sakam, arī kaut kur citur tiek lietots šis mēs, bet es. Un tātad es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debes un zemes radītāju. Es ticu. Lai arī mēs to sakam visu kopā, tad tomēr katrs saka es. Un tas ir kaut kas ļoti personisks, tas ir personisks apliecinājums. Un es domāju, to ir ļoti svarīgi, to nervu uztvert, ka kristīgā ticība ir saistīta ar, nevis ar to, ka es vienkārši piebiedrojos kaut kādiem mēs un saku, nu jā, nu plus mīnus, es arī tam visam piekrītu, un tad es kaut kā tur esmu tajā grupā. Bet tā ir tāda ļoti personīga izšķiršanās. Es ticu. Un tikai tas jautājums ir, kas tas ir tas es, kas tic? Kas tas ir, tas es, kas tic? Un tad mums jāatcerās droši vien jau dzirdētais citur, ka gan kristietībā, gan arī citās reliģijās tiek izšķirts mazais es no lielā es. Cilvēki saka, jau ego no tās mūsu patiesās būtības. Un lielā mērā tas mazais es, tas ego, tā viņa ticība, jau ir pavisam citādāk nekā tam lielajam es. Jo tas lielais es ir tas mūsu, tā mūsu apsauktā būtība, tā mūsu esens, tā mūsu patiesā identitāte, tas atpestītais cilvēks, tas Kristus mūsos. Un savukārt tas mazais es, kā mēs vēl labi arī droši vien to zinām, tas ir tas, ko mēs uzkonstruējam dzīves gaitā, vai no dzīve mūs uzkonstruē, viņam ir palīdz, vai notikumi kaut kādu, vai arī tas, ko mēs viņam no iepriekšējām paudzēm. Tas ir tas mūsu paštēls, tas ir tas mūsu, par ko mēs sevi turam, un bieži vien vienīgais arī, ko mēs apzīmējam ar šo vārdu es, nenojaušot, ka
Šis es ir tikai virspus, tas ir tikai tāds ietvars. Šis mazais es ir mūsu dzīves pirmā puse, eniagrams musturs un viss cits, ko mēs atrodam gan garīgajās tradīcijās, gan psiholoģijas mācībās. Un šis mazais es tic vienmēr tikai domām, spriedumiem, konceptiem. Viņš tic tam, kas ir rakstīts, viņš patiesībā ticību izmanto kā aizsardzības mehānismu, lai sevi noturētu, lai sevi saglabātu. Katrā ziņā tas mazais es nekad nav gatavs atdot sevi, atdot savu dzīvību, kā Kristus teica manis un evaņģēlī dēļ. Līdz ar to, skaidrības labad, es domāju, tur, kur mēs redzam šo tādu disonansu starp to, ka ko par ticību uzskata kādi cilvēki un kādi citi, tad mums vienmēr jāatcerās, ka tur, kur ir tā milzīgā pieķeršanās tiem formulējumiem, uzstādījumiem, tekstiem, kaut kādiem mācības gabaliem vai spriedumiem, tur vienmēr ir saistība ar to mazo es. Ar to mazo es, kas ir ļoti nepieciešams un ļoti svarīgs mūsu dzīves pirmajā pusē, bet, diemžēl, šis mazais es nav tas, kas tic. Tas mazais es daudz zin, viņš daudz var spriest, viņš daudz var runāt, viņš daudz zin, kā nevajag būt citiem un kā viņiem nevajag domāt un ticēt, bet šis mazais es nespēj ticēt šī vārda īstajā nozīmē. Vai patiesībā to nonākt pie šī lielā es ir nepieciešamība, ir nepieciešama tāda ļoti liela gatavība sevi izprast, ieskatīties aiz šī mazā es ietvara, kā teikt, uzstādīt, piestādīt sev rēķinu, konfrontēties ar bailēm, konfrontēties ar to visu, kā mēs sevi aizsargājam, un tāpēc arī patiesībā sevis iepazīšana, sevis saprašana, ne tikai tajā virspusējā, bet tādā daudz dziļākā līmenī, ir viens priekšnosacījums, vai vispār cilvēku sāk ticēt. Man kādreiz licēs pat varbūt interesanti, ka tādiem iesvētāmiem varētu vispirms vispār par ticību runā, palīdzēt viņiem saprast sevi, palīdzēt viņiem saprast to savu iekšējo visu to lietu. Jo pretējā gadījumā tā būs vienkārši, teiksim, ticība pēdiņās, tā būs drīzāk zināšana. Es zinu, ka ir tā, un tie viss, kas saka citādāk, tie ir sliktie, bet tā nav ticība, tā nav ticība. Un otrkārt, atvērtība. Otrkārt, pie ticības ved pilnīga atvērtība Dieva priekšā, atvērtība realitātei, atvērtība, ka tu nezini, ka tu paļaujies, ka tu vienkārši stāvi Dieva priekšā un Dievs ir tevī. Un tāpēc arī pie ticības, un tāpēc arī ir tā, ka pie ticības bieži vien cilvēks noved viss tas, kas satricina to mazo es, viss tas sliktais, viss tās krīzes un slimības un viss tie kauna pieredzes un tie pazemojumi, jo viss, kas satricina to mazo es, tas rada priekšnosacījumus tam, ka cilvēks patiešām nonāk pie ticības, kas nav vairs saistīta ar šo mazo es, bet ar šo lielo es. Ticība nav kāda apgalvojuma saraksts, kam ticīgais cilvēks tic. Ticība ir dziļa uzticēšanās. Ticība ir dziļa uzticēšanās, un mums būtu jāizvairās no tā, ka mēs lietojam vārdu es ticu, kā sinonīmu vārdam es zinu. Es zinu ir viena lieta, es ticu pavisam citu lietu. Protams, ticība ir zināšana, bet viņa ir zināšana, kas nākus no pieredzes. Tā ir zināšana, kas ir nākus no tās prakses. Un tāpēc vispirms ir jābūt tai praksai, tai pieredzē, tiem notikumiem, tiem satricinājumiem vai varbūt arī tiem priekiem. Un tikai tad tu nonāc pie tāda, pie ticības, kas ir dzimusi pieredzē. Ticība
ir par kaut ko pārliecinājusies. Viņa nav izlasījusi 5 grāmatas vai noklausījusies iesveicu mācību, bet ticība rodās, kad tu esi par kaut ko pārliecinājies. Ticība balstās sirds dziļumos, līdz kuriem saprāts nesniedzās, un tas ebreju vārds emet, ko mēs tulkojam kā ticība, tas nozīmē nevis kaut ko zināt, bet pieķerties, iet līdzi, uzticēties. Un tāpēc arī es ticu Dievam, tas absolūti nemaz nav, ka es ticu, ka tās Dievs kaut kur ir, kaut kāds tāds Dievs, bet tas nozīmē, es Dievam uzticos, es viņam atveros, kaut arī es varbūt bieži vien nezinu, vai viņš ir un kāds viņš tur ir. Es bieži vien varbūt viņu neredzu, es nespēju viņu racionāli pierādīt, es nespēju, man nav nekādu pierādījumu, man vienkārši varbūt, ka viņa nav. Bet es uzticos, es atveros. Es patiesībā izmantoju ticībai kaut kādu aspektu sevī, kas nav tikai mans prāts, man zināšana, man kaut kāda racionālā uztvera, kā es nokāpu izšķīt zemāk 30 centimetrus un uzticos ar sirdi, uzticos ar šo te savu aspektu. Es ticu uz Dievu, ir tas nākamais vārds. Es ticu uz Dievu, un tā problēma ir tāda, ka runāt par Dievu ir ļoti sarežģīti un pat paradoksāli. Un es vienmēr atminos tādu 20. Gadsimta mūsdienu domāšanas tādu pionieru Dietrichu Bonhoefferu, kurš rakstīja no cietuma 44. Gadā, ka mūsdienu pasaulē ir nepieciešama nereliģiska kristīgās ticības interpretācija. Ka mums ir jārunā un jādzīvo tā, it kā Dieva nebūtu. Jo tieši Bonhoeffers bija viens no tiem, kas un viņš tiksim, mūs pārliecina arī tāpēc, ka mēs saprotam kontekstu, no kā viņš to saka, un ka viņš nesēž kādā, es nezinu, Jaunzelandes tur kurortā 44. Gadā un tur aprakst kaut kādas garīgas tēmas, bet viņš sēž cietumā. Un tieši no turienes viņš raksta par to, ka tāda Dieva, kurš ir kā objekts vai priekšmets līdzās citiem priekšmetiem un objektiem, tāda Dieva nemaz nav. Un līdz ar to viņš saka, mums ir jābūt uzticīgiem realitātei. Un viņš jautā, vai vispār vēl ir iespējams maz publiski par Dievu runāt. Jo viņš saka, ka par viņu var runāt tikai cilvēki, kas viņi ir pieredzējuši. Tad tajā runā ir kāda jēga, bet visas pārējās runas ir tukšas un bezjēdzīgas, jo viņas runā par kaut ko, ar ko cilvēkiem pamatā nav pieredze. Un tas arī ir tas, par ko vēlāk rakstīja Dorotei Zēlu, ka pēc Auschwitz vai pēc visu tā, ko cilvēki viens otram ir nodarījuši 20. Gadsimtā, ir ļoti sarežģīti runāt par Dievu kā par kaut kādu objektu, kurš kontrolē kaut ko no augšas vai kā, jo tā dzīve parāda, ka tāda kontrolētāja un tāda visu pa labu vērsēja nemaz nav. Un tas ir tas arī, par ko raksta jau 20. Gadsimta sākumā Karls Barths, kurš saka, ka mums kā teologiem ir jārunā par Dievu, un mēs par viņu runājam un neapšaubām, bet kā cilvēki mēs par viņu runāt nespējam. Un tas ir tas paradoks, ka no vienas puses tu runā, bet no otras puses tu apzinies, ka tu visu, ko tu runā, ir ļoti relatīvs. Tāpēc arī es ticu uz Dievu, tas vienmēr ir tāds ļoti netik ļoti pašsaprotams pats termins. Vai ne? Un, protams, jāatcerās arī, ka kopš zināma laika
tas, ka kāds paziņo, ka viņš tic uz Dievu, tas masko līdz, jo mums ir vispirms jānoskaidro tieši, kādam Dievam viņš tic. Jo to nenoskaidrojot, mums vien mazāk kā nojaut, kam tad tas cilvēks tic, kas ir tas, ir tas kas ir viņa priekšstats, viņa ticība, viņa realitāte. Gan tāpēc, ka, protams, katrai reliģijai savu priekšstatu par Dievu, bet arī katram cilvēkam tāda ir, un atceroties to stāstu par dažādām apziņas attīstības pakāpēm, tad arī katrai pakāpē ir šāds priekšstats par Dievu, kurš ļoti būtiski atšķirās no viens no otru. Bet, protams, tā divas tās lielās tādas grupas vai tādas iezīmes, kas Dievu priekšstats sadauta tādās divās lielās grupās, ir tas, ka kristietība vienmēr ir skatījusies uz Dievu kā uz kaut ko personisku, kā uz kaut ko tādu, kas tev stāv pretī, kas ir tas tu. Tāpēc arī mēs lūdzam Dievu, mēs runājam par viņu kā par telpā esošu. Bet savukārt, austrumu reliģijas vairāk runā par Dievu kā par kaut ko nepersonisku, transpersonālu, kaut ko tādu, kā, kas ir tāds neieliekams kaut kādās formās vai personās vai kaut kāds uzrunājams tieši kā tāds, kuru mēs lūdzam, kuru mēs uzrunājam. Un jāatzīmē, ka ļoti ilgu laiku šie divi ieskati ir bijuši diezgan kontrāri pretēji, un tikai pēdējā laikā ir bijuši tie mēģinājumi šos divus priekšstats kaut kā savienot kopā, un arī ir atklāts tas neparastais, ka patiesībā arī pati Bībele par to runā, arī viņa raugās uz Dievu kā uz to, ar ko mēs varam runāt, bet arī kā uz tādu principu, kā uz tādu procesu, kur apostols Pāvils saka, ka Dievā mēs dzīvojam, rosamies un esam, neapsvidākajām tādā sveikam rakstīts, un Dievs kā visu lietu pamats un visas būtības avots, un te parādās šī te iespēja šos te divus priekšstats kaut kā savienot, un tas ir tāds, nu, man liekas, ļoti, ļoti svarīgs moments, jo tas atkal palīdz kristietību par savējo uzņemt un uztvert arī cilvēkiem, kuriem varbūt ir problēma ar to personisko, ar to uzrunājošo Dievu, vai ne? Jo tas personiskais uzrunājošais Dievs, viņš ir krietni cietis tādā nozīmē no viss tā, ko mēs kā cilvēki esam darījuši, un kur viss tās mūsu lūgumi un viss tās lūkšanas bieži vien ir kaut kur pazudušas, un mēs neesam varējuši saprast, kāpēc tad, ja viņš ir šajā telpā, kāpēc tad viņš nav darījis to un to un to un to un to, kas te šajā telpā ir noticis. Tēvs, es ticu uz Dievu Tēvu, un tā viena lieta, ko es reizi pateiktu, ka vecā derībā Dievs parādās gan kā tēvs, un tas ir tas vārds, kas tiek bieži lietots, bet viņš parādās arī kā tāds žēlsirdīgais, kā tāds, kas dod patvērumu, tuvumu, kas patiesībā atspoguļo nevis to vīrišķo tikai, bet arī to sievišķo. Mēs atrodam, piemēram, Jesajas grāmatā par Dievu sacītus vārdus, ka viņš ir kā māte, kas mierina savu bērnu. Tāpat arī psalmos ir teikts, ka tāpat kā mazs bērns ir savas mātes klēpī, tā mana dvēsele ir tevī, Dievs. Un tas neparastais ir, ka līdzās daudziem tādiem ļoti vīrišķiem Dieva tēliem Bībelē arī ir šis sievišķais aspekts. Un tad mums ir jāatcerās tas Jēzus sacītais, kā viņš Dievu uzrunāja par abu. Un es jau teicu, ka šis vārds ir grūti tulkojams, jo viņš ir sacīts vecākiem, ka vecāki ir. Dievs ir tēvs, taču mums jāatcerās, ka viņš ir tāds tēvs, kurš ir brīvs no visām klišajām par to, kas ir vīrietis. Kas mūsu galvās ir, kāds vīrietis ir, un tās klišajas bieži vien jau ir kaut kāda negatīva pieredža veidotas, tad
tad patiesībā, jā, Dievs kā tēvs nozīmē Dievs kā mūsu vecāki. Dievs kā mūsu vecāki. Pie tam arī saistās ar mūsu laikmetu, proti, ka ļoti daudziem mums ir problēmas ar tēvu pieredzi. Tam ir vairāk iemesli. Es domāju, ka viens no tiem saistās ar 20. Gadsimtu. Diemžēl piedzīvo to, ka ļoti daudz vīrieši piedzīvoja vardarbību un paši bija vardarbīgi, abi pasaules kari un tamlīdzīgi, ka principā visi mūsu piedošanu vecvecāki, vectēvi ir saistīti ar to visu, vai ne? Lielā mērā. Un līdz ar to mūsu izjūta par to, kas ir tēvs, varētu arī būt diezgan tālu no tā, kam tēvam ir jābūt. Un tieši rietumu sabiedrībā ir pētīts, ka ļoti daudz cieši no šī tēva ievainojuma, tiksim, piedzīvojuši, ka tēvs nav klāt, viņš nav klāt fiziski vai viņš nav klāt garīgi vai emocionāli. Un ļoti daudz cilvēku nav piedzīvojuši mīlestību no saviem tēviem, karu laika bērni, karu laika mazbērni. Un līdz ar to, es domāju, ka mūsu laikmetā ir zināms problēmas vispār saprast, ko nozīmē mīlēt kā tēvam. Un tāpēc arī Dievs kā tēvs nav kaut kas uzreiz pašsaprotams un zināms, jo faktiski šī te tēva prombūtnes ievainojuma dziedināšana var notikt tikai, ja mēs mēģinām tuvoties Dievam kā šim mīlošajam. Vai tēvam, vai vecākiem, vai mātei, tas ir gluži vienalga, bet Dievam kā šim mīlošajam tēvam. Kā mīlošajam, nevis tādam emocionāli distancētajam, kuram gar mums nav kāds daļas. Un, piemēram, es domāju, ka šis priekšstats, kas daudz cilvēku galvās ir, ka Dievs ir kaut kas tāds, kurš tur kaut kur aizgājis pensijā vai kaut ko citu nodarbojās vai šausmīgi aizņemts vai kaut kas tāds. Tie visi priekšstati jau nāk no mūsu dzīves, no mūsu ikdienas. Ka mēs kā bērni piedzīvojam savus vecākus, tad tas priekšstats mūsos iesēžās un to mēs tīri automātiski projicējam arī uz Dievu un tādā veidā viņu pieredzam. Tāpēc tie ir tādi, nu, tādi ievainojumi, kurus var dziedināt, ja mēs atklājam šo mīlošo Dievu. Pie tam jāatminās, ka jā, Dievs tiek definēts kā mīlestība, ticība, nevis kaut kāda prāta konstrukcija, bet gan iegramdēšanās mīlestībā. Tā ir tādā mīlestības kopībā iegramdēšanās. Un atkal, kas ir mīlestība vai ne? Mīlestība ir tā, kas netiesā, mīlestība ir tā, kas nesoda, mīlestība ir tā, kas nenovāda. Mīlestība apņem vai cenšas apņemt visu, kas cilvēkā ir arī tas tumšais, nesaprotamais, nepabeigtais, problemātiskais, grēcīgais. Nu, to mēs zinām katrs, kas esam nu, šādu kaut kādu patiesu mīlestību piedzīvošo mēģinājuši sniegt. Ka mīlestība nav tā, kas uzstādītu kaut kādu galēju noteikumu. Protams, nu jā, ir kaut kādas sarkanās līnijas tajā ziņā, bet tas vairāk saistās nevis ar mīlestību pašu, bet ar to, kas tajā mīlestībai stāv pretī. Un jebkurā gadījumā beigās arī, piemēram, nezinu, vienu cilvēku, kurš dara tev pāri vai teiksim, tur dzer vai es nezinu, ko dara, izlikt viņu laukā, un no viņa šķirties, un no viņa aiziet, un no viņa tikt vaļā. Tas ir saistīts arī ar mīlestību, un varbūt šajā brīdī netiek daudz ar mīlestību pret šo cilvēku, kaut gan arī, tāpēc, ka varbūt tad, kad viņam salgas kārtīgi pa koko, tad viņš beidzot attapsies un sapratīs kaut ko, bet ar mīlestību pret sevi. Tu to dari tāpēc, ka tu mīli sevi, tāpēc, ka tu uzskati, ka tu neesi pelnījis to vai kaut ko citu. Un te ir tas kā nonākt pie tā mīlošā, pie tās izjūtas, ka tā realitāte tev mīl, ka tas lielais mērogs tev mīl, un tas nav kaut kas pašsaprotams. Nu jā, tas, ko es gribēju sacīt vēl, pirms mēs taisam kaut pārtraukumu, ka vai arī iespējams tieši konkrēti mūsu kontekstā tur uzreiz tas šķiet ļoti tā īpatnē, bet mums ir viena lieta jāatcerās, ka to, kas ir Dievs, mēs varam bieži vien redzēt pēc tā, ko viņš dara.
un ko viņš ir izveidojis un ko viņš ir radījis un kas ir tas rezultāts. Mums ļoti grūti ir pa Dievu spriest kā par kaut kādu filozofisku iedzienu, bet ja mēs redzam, ko viņš ir darījis, tad mēs varam sajust arī, kas viņš ir. Un tas, ka, piemēram, Dievs ir radījis cilvēku, vīrieti un sievieti. Tie ir dabiski uzdot jautājumu, no kurienes tas ir nācis. Ja viņš ir radījis cilvēku pēc savas tēva un savu līdzības, un tas ir tā kā rakstīts, ka Dievs radīja cilvēku pēc savu tēva un līdzības, vīrieti un sievieti viņš radīja, tas, protams, nozīmē, ka šī abi aspekti Dievā ir klātesoši. Viņi pat varbūt var sacīt tā, ka viņā vispār nav nevienas klasifikācijas, kā mēs cilvēks klasificējam un to realitāti. Ka viņā ir visi šie aspekti. Viņā ir visi šie aspekti. Un to ir ļoti svarīgi, to ir ļoti svarīgi redzēt. To ir ļoti svarīgi redzēt. Kad Dievs patiešām, un to jau arī pasaka tā trīsvienība formula, vai ne, ka mēs varbūt to nezinām, bet tas vārds svētais gars, tas ir sieviešu dzimtē ebreju valodā. Tas ir sieviešu dzimts vārds, tas ir tā ir tā elpa, tā ir tā dvaša. Un es domāju, ka tajā brīdī, kad es ne tikai lasot grāmatu būdu, bet kaut vai domājot par teoloģiju, mēs piepaši saprotam, ka Dievs nav kaut kāds vienpatnis, viņš nav ne tas, bet viņš ir kopība. Viņš ir kopība. Un beigās mēs arī taču no šodien zināšanām zinām, ka arī katrā cilvēkā ir šie abi aspekti, kad katrā vīrietī ir kaut kas sievišķais aspekts un katrā sievietē ir šis vīrišķais aspekts. Vienalga kādam bioloģiskam dzimumam mēs piederam, mēs nesam sevī šos abus aspektus. Kristu, kā saka Pāvils, mēs vairs neesam nec vīries, nec sievieti, ne jūds, nec pagāns. Un starp citu, arī, kad mēs atminamies otro radīšanas stāstu, kurā sievieti tiek radīta no vīrieša ribas, tad tas stāsta par to, ka cilvēkam nav labi tik ilgi, kamēr viņam nenostājās blakus šis otrs cilvēks, kas ir pretējā dzimuma. Bet šis pretējā dzimuma cilvēks tiek radīts nevis no kaut kāda koka vai akmeņa vai, es nezinu, zvaigznes vai mēnesis, bet viņš tiek radīts no iekšpuses, no tās ribas vai ne, no tās puses, kas ir ebrejiska, tā riba nozīmē puse. Tātad no kaut kā tevī tiek radīts tas, bez kā tu nevar būt cilvēks līdz galam, bez kā tu nevar būt pilnīgs. Un man vienmēr patīk tas Ežen Drebermaņ šīs te rakstvietas, tas skaidrojums, ka tas cilvēks, ne, nu, ka viņi tur, to, tad Dievs viņam to ribu tur izņēma, vai ne, un tā, ka viņš bija iemidzināts, viņš bija aizmidzis. Pēc tam tas vārds ir tāds nāvīgs miegs, to nozīmē. Un patiesībā līdz zināmam brīdim, kamēr cilvēks nav atradis šo trūkstošo savu aspektu, šo daļu, viņš nav pamodies, viņš ir vienkārši guļ. Ne? Viņš it kā varbūt visu redz un visu zin, bet viņš nav atmodies tam savai cilvēcībai, tam cilvēkam. Un tas ir jāatcerās arī attiecībā, jā, kad mēs domājam par tēvs, vīrietis, dievs. Ne? Tas ir tas ļoti interesantais. Un protams, ka mums vajag tēvus, mums vajag bildes un metaforas un klasifikācijas, kādā veidā mēs varam runāt par Dievu, un tas ir pilnīgi skaidrs, ka mums ir jāizvēlās, kādā dzimtē mēs lietojam kādus vārdus, un mums vajag Dievu ievietot kaut kādā klasifikācijā, bet vienlaicīgi mums ir jāatcerās, ka viņš ir neizmērojams, viņš ir neizsakāms, viņš neietilpst nevienā mūsu klasifikācijā. Un arī jāatcerās, ka vai kādās klasifikācijās mēs viņu ielikt, pienāk brīdis, ka šīs klasifikācijas mums sāk traucēt viņu pazīt dziļāk, jo, piemēram, viens ļoti ilgstošs, taču arī Jēzus laikā, protams, ka Dievs vienmēr tik klasificēts kā tāds, kurš esim, atāgo labo un soda ļauno, un Dievs kā tāds, kurš tiesā nosūta kādu zēlu, un tā un arī kaut klasifikācija, kā mēs tur Dievu ieliekam kaut kādās mūsu tādās. Vienā brīdī mēs saprotam, šitas nedarbojas, tas viss garām. Nu,
tas viss vienkārši neder, tas viss, tas man nepalīdz vairāk, tas viss šis stāsts, vai ne? Protams, nu, ir kaut kādi brīži, kur varbūt šāds tiesājošs Dievs varētu palīdzēt, nu, es nezinu, varētu būt kaut kādi atsevišķi gadījumi vai kaut kādas situācijas, kur attiecībā uz sevi, ne uz citiem, varētu man, teiksim, palīdzēt tas, ka, vai atturēt man no kaut kā, vai es baidos, ka Dievs man nosūtīs uz elu, un tāpēc es nedaru kaut ko tur aizsvikt, vai ne, nu, okay, nu, labi, tas arī der, tas viss ir kārtībā. Bet kopumā tās bildes īsti vairs nav. Un visbeidzot par to vispēcību, tas ir ļoti interesanti, ka ticības apliecībā šis vārds, ka Dievs ir visu valdītājs vai visu spēcīgs, viņš parādās divas reizes, vispirms tātad es ticu uz Dievu Tēvu visu valdītāju, un tad otrais tas parādās, tas sēdies pie Dieva visu valdītāju Tēvu labās rokas. Un ir, protams, mazliet skumji, ka tieši šis vārds ir gandrīz vai vienīgais, kurš tik ļoti tajā ticības apliecībā parādās, ka viņš ir varbūt, ka tieši šis tik ļoti komplicētais un tik ļoti nesaprotamais Dieva apzīmējums, Dieva vārds ir toreiz licies tik ļoti svarīgs šajā ticības apliecībā viņu ielikt, jo tā problēma ir, ka Dievam ir ļoti daudz vārdu, un es pat nezinu cik, bet es domāju, gan jaunā derībā mēs atrodam ļoti daudz apzīmējumus un arī vecā derībā, bet kā reiz tieši tas, kurš ir viss problemātiskais vārds, viņš ir ticības apliecībā. Viss problemātiskais ir tāpēc, ka mēs ļoti labi saprotam, ka tieši tur klūp absolūtais vairums visu cilvēku, vai ne? Pie tā jautājuma, kāpēc tad, ja tā ir, ka Dievs ir viss valdītājs, nu kāpēc tad viņš nevalda, vai ne? Kur tad viņš ir tas valdītājs? Kur tad viņš ir visos tajos tūkstošu gadījumos, miljonos, vai ne? Kur viņam taču vajadzētu kā tādam gudram valdniekam, ja viņš ir visu valdītājs iejaukties un izlabot to situāciju un mainīt to visu. Un tas, tā ir tā problēma. Un kaut kādā ziņā tā arī ir viena tāda Dieva bilde, kas savu laiku bija ļoti skaidrojoša, ļoti palīdzoša, ļoti realitāti izprast palīdzoša, bet šodien tieši otrādi, jo tieši šis vārds visu samežģībā, ne, un tā. Šeit varbūt neiedziļināsimies jautājumā, kāpēc tad, ja Dievs ir viss valdītājs, viņš neko nedara, tur, kur viņam būtu kaut kas jādara. Es domāju, ka uz šo jautājumu arī atbildes teorētisks nepastāv, ir tikai pieredzē balstīti secinājumi vai slēdzieni, un no pieredzes var nonākt pie atziņas, ka tas, kas mūsu galvā ir visu valdītājs, ko mēs ar to saprotam, tas nebūtu nav tas, ko šis vārds īstenībā nozīmē. Un atkal, tad, kad mēs skatāmies uz Jēzu, tad mēs viņā nekādu visu valdīšanu un tādu visu spēcību neredzam. Tieši otrādi, viņš ir visnotaļ bezpalīdzīgs, viņš ir visnotaļ ierobežots, viņš šur tur var darīt brīnumus, šur tur viņš nevar darīt brīnumus, šur tur viņā ieklausās, šur tur viņā neieklausās, un beigās viņš ir absolūti bezpalīdzīgs pie krusta. Un ja mēs gribam saprast, kādā veidā Dievs ir visu valdītājs, tad mums ir nevis jāskatās uz kaut kādu abstraktu Dievu, kas kaut kur klejo pa mūsu galvu, bet mums jāstās uz Jēzu, jo tā visu valdīšana un visu spēcība vairāk saistās nevis ar kaut kādu varu, bet ar mīlestību. Un es domāju, ka kad agrīnie kristieši lika šo vārdu visu valdītājs iekšā ticības apliecībā, tad viņi vairāk domāja par to pieredzi, ko viņi bija pieredzējuši, ka mīlestība ir tā, kas valda. Mīlestība ir tā, kas ir tas spēks vai tas veids, kā šī pasaule var tikt pārvaldīta, kā šī pasaule var saglabāt savu integritāti, kā šī pasaule var vienkārši dzīvot labi. Un tas, es domāju, ir. Jo, starp citu, arī mēs par to runāsim vēlāk, bet
Tas ļoti parādās arī pie tiem epitetiem, par kuriem apzīmē Jēzu, ka proti tur bija visur tā spriedze, Romas impērija un Jēzus, vai ne, piemēram, ļoti daudz teologu uzsver tieši to politisko aspektu, ka Jēzus bija tāda alternatīva, Jēzus mācība bija tāda alternatīva visai tai sistēmai, Romas impērijas varai. Un tad, kad Jēzus sauca par kungu, tas ir nevis tāpēc, ka viņš būtu kāds kundziņš vai kaut kāds tāds, kur priekšā mums būtu jānometās ceļos, jo viņš ir kungs un mēs esam tādi kalpi. Bet kungs bija tas vārds, ar ko apzīmēja Romas imperatoru. Tas bija tāds tituls, kas bija absolūti viņam rezervēts. Un tāpat kā arī pestītājs, pasaules pestītājs, ir tas tituls, kas bija imperatoram, arī dieva dēls, starp citu arī viens tituls. Un tajā brīdī, kad šos tituls sāk lietot attiecībā uz Jēzu, tad tas nozīmē, tas bija tāds politisks manifests, tā bija tāda politiska apliecība, ka ja es saku, ka Jēzus ir kungs situācijā, kur visiem ir skaidrs, ka kungs ir imperators, tad es patiesībā pasaku, ka nevis imperatoram ir tā pēdējā galējā vara, nevis viņš ir tas, kurš rulē, tā teikt, bet tas ir Jēzus, tā ir Jēzus mācība, tā ir Jēzus dzīve, tā ir Jēzus attieksme. Un, protams, tas arī bija viens no iemesliem, kāpēc kristīgā ticība tik vajāta, jo nu, apmēram līdzīgi, kā es varu izsvētības mācībās stāst, nu, jūs saprotiet, ka, ja jūs, piemēram, tur 75. Gadā, tur, nezinu, pasakiet, ka īstais ģenerālsekretārs tur ir Pēters no Balderājas, vai ne, tad jūs sākiet to kaut kā milzīgi publisku paust un kaut kā tur ārkārtīgi to aizstāvēt, vai ne, un teikt, ka ne, tas, kas tur tajā Kremlī sēž, tas nav tas īstais, bet īstais ir te viens cits, vai ne, tad tas skaidrs, ar ko tas var beigties, ne, tas nekad nevar beigties vairs labi. Un tas ir tas pats stāsts, vai ne, jo pasludināt Jēzus par kungu, pasaules pestītāju un Dievu dēlu, nozīmē, ja izmantot šos titulus, kuri piederēja tajā brīdī, pašsaprotam, kādam citam, vai ne, un tas nozīmē, tas uzreiz nozīmē karu, tas uzreiz nozīmē tur problēmas, vai ne. Bet kristieši to darīja, tāpēc, ka viņi saprata to būtību. Nu tā. Taisam tagad pauzi. Vai jums ir kaut kāda, varbūt, šobrīd kaut kādas jautājumi, vai es pa garu kaut ko stāstu, vai pa nesaprotam, vai sakiet droši? Ka... Tas varbūt jums noderēs, kad jums būs jāraksta sava ticības apliecība, jūs jau mazliet sākāt to virzienu. Bet es tad labprāt turpinātu, un turpināt ar to debesu un zemes radītāju, jo man šķiet, ka te ir viena lieta, kas varbūt kādiem no jums jau ir zinām, bet ko mums ir labi vienmēr atcerēties, ka tad, kad mēs runājam par radīšanu, par debesu un zemes radīšanu, tad Bībelē ir divi radīšanas stāsti. Ne? Divi. Tā ir pirmais stāsts pirmajā nodaļā, iesākumā Dievs radīja debesu un zemi, pēc tam, pēc secības, kā tur tas viss radās, cits starpā tā secība interesantā veidā saskana ar savā ziņā tādu evolūcijas domu, vai ne, tur ir savu tādu secību, kā vispār kaut kas rodās, viss nerodās uzreiz, vienā brīdī. Un tas ir tas viens stāsts, kad pasauli rodās viens pēc otra, tās dažādās daļas un cilvēks beigās. Un tad ir, tad Dievs, kā ir rakstīts, mitējās no radīšanas, un tad otrā nodaļā sākās nahēmā, viss no jauna, vai ne? Vēl viens radīšanas stāsts, cits stāsts, jau tas mums zināmais stāsts par to, ka kad vispirms tiek radīts cilvēks no zemes pīšļiem, tad viņam nav labi, tad viņš nosauc vārdā, tad Dieva radītos visu radību, un tik un tā kaut kas nav labi, un tad parādās skatūs Ieva, vai ne, kur tiek radīt no Ādama ribas, un tad ir stāsts par grēkā krišanu un tam līdzīgi. Bet ir divi radīšanas stāsts. Vienmēr tas īsti, tad kurš ir īstais? Ne? Kurš tad ir tas? Tā arī var skatīties. Bet vēsturiski raugoties ir otrādi. Tāpēc, ka vēsturiski raugoties, pirmais stāsts ir otrais. Tātad vispirms ir radies tas stāsts par to, ka tātad
Cilvēks tiek radīts no zemes pīšļiem, Dievs viņam iedveš dzīvības dvašu, stāsts par ēdens dārzu, stāsts par to, ka teiksim, tur ir šī te problemātika ar to aizveikto augulu un to, ka pēc tam cilvēkam būs grūti tur dzīvot un viņam būs jāēd sviedros savu maize un bērnus audzināt, būs liels sāpes un grūtības un tā. Un ir labi zināt, un kāpēc tas ir labi zināt, jo tas man liekas ļoti uzreiz piedod toni tam, kas vispār Bībele un ticība ir, ka tātad salīdzinoši ilgu laiku, nu varbūt ne ļoti ilgu laiku, bet jā, teiksim, kaut kādus daudzus simtus gadus, bija tikai viens radīšanas stāsts, un tas bija šis stāsts par paradīzes dārzu. Kaut kāds 300-400 gadus pirms tā... Kaudzu? Kaudzu? Kur tas paradīzes dārzs atradās? Nē, nu... Radītājā pasaulē? Nē, nu kā? Kas vispār ir radīšanas stāsts, tad jāsaka? Radīšanas stāsts ir stāsts, kas mums nevis pasaka, kur kas atradās, bet stāsts, kas... pasaka, kāda nozīme ir tam, kas ir radies. Radīšanas stāsts nav hronoloģija, tas bija tad, bet radīšanas stāsts ir, jūs iedomājaties, cilvēks dzīvo šajā realitātē, viņš šo realitāti piedzīvo, un viņš grib aprakstīt, kas ir šī realitāte, no kā viņa radusies, kas tas viss ir, un tad viņš raksta, tad viņš mēģina to ieteikt kaut kādos vārdos, Jo saprotiet, nu, radīšanas stāsts jau neradās tādā ziņā, ka Dievs, radot zvaigznes, bija noaugojis kādu tur, kas stāvēja klāt un, teiksim, pierakstīja, kā tas notiek. Tas nav vēsturisks stāsts, tas nav stāsts, kurš teiksim, skaidro, tas nav atsuliecinieku stāsts radīšana. Radīšanas stāsts ir stāsts par nozīmi. Kāda ir nozīme šai pasaulē, kāda ir nozīme tam, kas ir radies. Un tāpēc Bībeles sākumā īpatnējā veidā mēs saskaramies ar diviem radīšanas stāstiem, kuri nav vienādi gan tajā aprakstā, gan arī tajā intonācijā, tajā savā tādā gaisotnē kaut kā sacīt. Un tātad... Apmēram 300-400 gadus pirms tam, kad tika uzrakstīts šis stāsts par to, ka Dievs sešās dienās rada šo pasauli, kur viņš saka, ka viss ir ļoti labs, un beigās viņš rada cilvēku, vīrieti un sīvieti pēc savu tēlu un līdzības. Apmēram 300-400 gadus iepriekš ir radies šis stāsts par paradīzes dārzu. Par to, ka pasaule ir kā šis dārzs, kurā ir daudz koki, un šis stāsts, tur ir kaut kas ļoti skaists, bet nu, tur arī ir tāda, nu, piemēram, viss tas notikums par to, ka tā čūska tur kārdina tos cilvēkus, ka viņi ēd no tā aizveiktā koka, ka viņi tur piedzīvo tādu, zinām, atsitienu, vai ne, ka cilvēks kļūst mirstīgs, ka cilvēku dzīve kļūst sarežģīta, ka tie ir tās grūtības un viss kaut kas tāds. Un tāds stāsts ilgstoši bija vienīgais, un viņš viss apmierināja ebreju tradīcijā, viņš viss apmierināja un tā. Bet tad notika tā, ka ebreju tauta nokļuva trimdā, Bābeles trimdā, apmēram 550. Gadā pirms Kristus, šī visa nācija piedzīvoja izsūtījumu un pilnīgu sabrukumu, un beidzās templis, beidzās visa tā pasaules iekārta. Viss bija pazaudēts, gan valsts, gan templis, gan brīvība, un tā bija tā diezgan gara trimda, 70 gadi. Nu, tas ir tās pārmaiņas, kas šajos cilvēkos notika, mēs varam iedomāties, tāpēc, ka nu, es tā kāreiz
domāju, kas mēs būtu, ja, piemēram, nebūtu bijis 40. Gads vai tamlīdzīgi, vai ne, nu tad mēs būtu kaut kas pavisam savādāks, vai ne. Tas pārmaiņas ir 70 gados iespējams ļoti liels gan domāšanā, gan uztverē, gan visos slāņos un aspektos, un tie bija 70 gadi. Un, protams, ka tur šie ebreji sastapās ar šo babiloniešu reliģiju, ar viņu kaut kādiem stāstiem, un toreiz katrai reliģijai bija savi radīšanas stāsti, savs veids, kā reliģija interpretēja to realitāti un deva viņai kādu jēgu un nozīmi. Un babiloniešiem bija radīšanas stāsts, kurš saturiski bija apmēram par to, ka viņiem bija tāds, ko viņi sauc par dievu, tāds Marduks. Un tas Marduks bija pasauli radījis cīņā, cīnoties ar kaut kādu citu dievu, un tad no tā uzvarētā dieva ķermeņu un asinīm tika radīta tā pasaule, un cilvēks tika radīts tāpēc, lai viņš zemotos un kalpot šim Mardukam, šim te babiloniešu dievam, un tas bija tas viņa radīšanas stāsts. Un tas bija tas viņa radīšanas stāsts, un vēlreiz atkārtoju, ka radīšanas stāsts apraksta netik daudz to, kā īstenībā viss notika, bet ko nozīmē tas, kas ir noticis, kāda ir tā būtība, tā jēga. Un tas babiloniešu stāsts ļoti vienkārši, skaidri un atklāti saka, pasaule ir radusies kaut kādas vardarbības rezultātā. Tur ir bijusi kaut kāda cīņa, vai ne, tur bijušas asinis, tur... Nu, teiksim tā šausminošā bilde, ja es negribu jums te pārāk jūs satriekt, bet nu, tā kā debesis un zeme, pasaule ir nogalinātā dieva kaut kādas ķermeņa daļas, vai ne? Tas, kas ir palicis pāri, vai ne? Nu, tad mēs te esam. Mēs esam radušies no vardarbības un svakavības, vai ne? Tā sacīja babiloniešu mīts par pasaules radīšanu. Un, starp citu, daudzi teologi arī uzskata, ka šis mīts, ka kaut kas rodās no vardarbības, ka kaut kas var rasties labs no vardarbības. Ir mīts, kurš nekādā ziņā nav palicis tikai Babilonijā, bet tas ir viens mīts, viena domāšana, kas turpinās arī mūsdienās, arī rīcībā. Un, piemēram, viens tāds amerikāņu teologs Walter Swings, viņš to sauc par glābjošās vardarbības mītu, proti pārliecība, ka pasauli var pārvaldīt un problēmas var risināt ar varu un vardarbību, un ka vardarbības pielietošana ir atļauta, un tas ir risinājums, vai nu uzreiz pie viņas ķeroties, vai arī tad, kad vispārējie risinājumi ir izsmelti, bet tā vai citādi, tā ir tā ticība, ka ar vardarbību var apturēt karus, uzvarēt ļaunumu, uzvarēt netaisnību, un šajā ticībā, kas ir acīm redzama mūsu šodienas pasaulē, tas tā tiešām arī ir, ka pie šīs ticības pieturās ļoti daudz cilvēki, arī kristietības ietvarā. Un tas rada šo te ideju, ka šis babiloniešu mīts joprojām ir spēkā, ka patiesībā šis babiloniešu dievs joprojām ir klātesošs. Jo mēs sakojam šim mītam, ka ļaunumu var uzvarēt ar ļaunumu. Kas ir, protams, pilnīgā pretrunā un precetā ar to, ko Jēzus ir mācījis un precetā tam Dievam, kādu Jēzus ir atklājis. Un šis pats Walter Swings norāda arī, ka diemžēl Jēzus mācība par tādu nevardarbīgu pieeju un par mīlestību, tā arī šo 2000 gadu garumā nav varējusi kļūt par tādu vairākumu ticību un arī kristietībā un baznīcā un daudz kristiešu joprojām garīgi, joprojām ir vairāk šie babilonieši nekā Kristu sekotā. Var viņam piekrist, nepiekrist, bet tāda atkāp drīzāk, bet ebrejiem savukārt, tad, kad viņi saskārās ar šo baiso realitātes izskaidrojumu veidu, ka pasauli radusies no šādas vardarbības, no šāda ļaunuma. Un kad viņi paskatījās uz to savu radīšanas stāstu, viņi saprata, ka viņiem vajag kaut ko likt pretī šim babiloniešu mītam, šai domāšanai. Viņiem vajag kaut ko likt pretī kā tādu protestu pret šo vardarbīgo dievu. Un tāpēc trindā rodās jauns radīšanas stāsts, ko viņi ar nodomu noliek
priekšā tam, kas ir. Nevis kā tādu papildinājumu, nu mēs tur bišķīt pakoriģējam. Bet viņi noliek savos svētajos rakstos kā pašu pirmo, kā tādu toni uzdodošu stāstu, kā tādu pamatu programmu, šo te stāstu, ko mēs zinām no pirmās Mozes grāmatas pirmās nodaļas, kur tas ir stāsts, ka Dievs rada šo pasauli kā ļoti labu, ka radīšanas sākumā Dieva gars vidinās virs tā, kas rodās kā tāds putns pāru vigzdai, tur tas Dieva gars, tas sievišķais, un ne tas sieviešu dzimts vārds, tas roā, ka Dievs rada šo pasauli no sevis, no nevis kaut kādā cīņā. Viņš rada viņu tādā, ko arī, kas tad citu, pēc tam teoloģijā to tad izsaka, ka Dievs rada šo pasauli no nekā. Bet tā dziļākā nozīme tam ir tāda, ka viņš šo pasauli rada nevis no kaut kādiem elementiem, no šit, kaut ko tur sakas kopā, kaut ko tur paņem no šitā, no kaut kā tā, bet no kaut kā cita, kas nav šī pasauli. Viņš rada no sevis, no tā, kas viņš patiesībā, kā kādu teologu ir teikuši, viņš rada pasauli, ja iepriekš Dievs bija visā, tad viņš šobrīd tā kā atbīdās mazliet atpakaļ, ja tā var sacīt, un kaut kādu vietu, kur bija viņš saka, tagad te būs pasauli. Tas nav tā, ka viņš tagad kādu kaut ko ieņemtu, kas viņam nepieder, un tad viņš tur to pasauli radīja, bet viņš tā kā atkāpjās no sevis, viņš saka, lūk, es tagad ierobežošu sevi, un šeit būs tā radība, šeit būs tā pasaule. Un šis stāsts ir maiguma pilns, jo tā līdzība to putnu, kas vidinās pāru vigzdu, nu, ka viņš rada šo pasauli, nu, tā, lai tur nevienu olu neieplaisā, un viņš visu laiku saka, viss ir ļoti labs, redziet, viss ir ļoti labi. Un arī pēc tam, kad tiek radīts cilvēks, tur nav ne mazākā norāda uz kaut kādu problemātiku, uz kaut kādu grēkā krišanu, uz kaut kādām mokām un grūtībām un dzemdības sāpēm un kaut kādām čūskām, kas tur kārdina. Viņš vienkārši rada cilvēku nakal no sevis pēc sava tēva un līdzības. Cilvēks nes nevis kaut kādu citu līdzību, bet Dieva līdzību. Un tiek radīts šis stāsts. Saprotiet, par ko es gribu teikt, ka tiek radīts stāsts, kas ir absolūti alternatīvi šim Babilonijas stāstam. Un tas tiek novikts kā pirmais stāsts, kas runā nevis par iedzimto grēku, bet par iedzimto svētību, par iedzimto žēlstību, par iedzimto Dievu klātbūtni tevī. Stāsts, kas saka, ka vēl pirms visa, kas pēc tam būs, tur tajā stāstā vai citos stāstos, tu esi labs, tu esi mīlestības pilns. Un tas ir tas tonis, kas ieskanās jau no paša sākuma. Un tas ir ļoti to svarīgi, kādreiz tā vēsturi jāzina, jo tas ir ļoti svarīgi to zināt, ka lūk, kas ir tas pirmais, ar ko tas viss sākās. Un teiksim tā, ļoti praktiski, piemēram, šī te atziņa, piemēram, ir par pamatu tam, kā mēs varam arī skatīties uz šodien, piemēram, kas ir kristība. Vai ne? Ja mēs kristību skatāmies tikai caur to otru stāstu, kas kādreiz bija vienīgais, tad kristība ir kaut kāds viens notikums, kur vienkārši grēkā kritušais cilvēks, kurš ir vienkārši piedzimis samaitāts un nelabojams, tagad caur kristību tiek atkal piepūcināts Dieva žēlistībai, mīlestībai, Dievs tagad par viņu apžēlos. Un tas nav nepareizi. Bet ja mēs skatāmies uz kristību caur šo te pirmo galveno radīšanas stāstu, es teiktu tā, daudz tuvāku tai Dieva izpratnei, kas pēc tam atklājās Jēzū, kristība ir kaut kas pavisam cits, nevis kaut kas pavisam cits, bet kristība ir viens notikums, kurā mēs atnesam vienu bērnu un mēs sakam, mēs ticam un apliecinam un tagad zinām un tagad caur šo rituālu pilnīgi iegravējam sevī un visos citos šajā visā ģimenē dzimtā, kas mums ir atnākusi līdzi.
ka šis bērns ir dzimis no Dieva, ka šis bērns ir dzimis no svētības, ka šis bērns ir pirms visa un vēl, kas viņa dzīvē būs, tur viss, kas tur notiksies un kur viņš tur par ko kļūs, ka viņš ir Dieva svētīts, Dieva bērns. Kristībā mēs to iegravējam, mēs to kaut kādā ziņā pēdiņās atkārtojam, viņš tiek iegremdēts šajā Dieva žēlstībā, šajā ūdenī, mēs tagad to redzam. Tas nav kaut kāds tur izdomājums, bet mēs to piedzīvojam, ka šis bērns ir nes svētību, ka viņš ir radies Dievā, ka viņš ir radīts no Dieva. Un tādā ziņā es domāju, ka kāpēc es to saku, ka tas ir kaut kāds ļoti svarīgs pavadiens, kas mūsu laikā ir ļoti būtisks, tāpēc, ka līdzvardēļ, jo ļoti ilgstoši kristietība ir veidojusies un arī attīstījusies ne ļoti daudz fokusējoties uz šo pirmo stāstu, jo ja mēs ir īpaši protestantismā, mēs vienmēr saskaramies ar to, ka centrā ir tas grēks, centrā ir tas cilvēka grēks un tā ir samaitātība, un mēs sakam iedzimtais grēks, bet iedzimtā svētība ir bijusi pirms tā. Tas ir bijis pirms visa. Un tad, kad mēs piepieši gribam sacīt, ka pestīšana ir kaut kas, kas attiecās uz visu pasauli, ka pestīšana ir šīs visas esības un pasaules tā dziedināšana, tā dziedinoša procesa, un ka šī pasaule ir laba, tad to mēs varam tikai saprast, un tam mēs varam tikai to pieeja iegūt caur šo te pirmo galveno stāstu. Jo vai arī, protams, stāstam par grēkā krišanu un iedzimto grēku, viņam ir sava vieta un sava nozīme, tomēr tas, kas ir labs un pa daudz, tas kļūst kaut kas slikts, un šeit arī vienmēr par to līdzsvaru ir jādomā, vai ne, jo ja mēs pārāk redzam cilvēku un šo pasauli kā tādu problemātisku un tādu, kur ir samaitāta un tā, tas rada arī vienu pretēju efektu, jo tas mums traucē šo realitāti mīlēt, šo realitāti cienīt, pret šo realitāti attiekties kā pret kaut ko vērtīgu, kā pret kaut ko nozīmīgu, vai ne? Un es domāju, ka nav nekāds noslēpums, ka tieši tas, tieksim tā, nu, tajā pēdējo gadsimta attīstībā tieši šī te matērijas saskatīšana kā tādu izmantojamu resursu ir arī rezultāts tam, ka vienā brīdī cilvēku šo radību pārstāja uzskatīt par kaut ko Dieva veidotu, vai ne? Un tad, kad es aizmirstu, ka viss ir Dieva veidots, tad es sāku pret viņu izturēties ļoti tā necienīgi un sāku izmantot to savā labā. Un tas ir kaut kas, kas tagad mainās pamazām, un tas var mainīties tikai ar to, ka mēs apzināmies, ka patiešām visa realitāte ir nākusi no Dieva, nākusi no kaut kā laba. Un vai arī ne viss ir labs, kas ir, taču tomēr tas labais ir pirms visa, un tas bija tas, ko man liekas ir ļoti svarīgi. Pie tās, ka mēs sakam, ka mēs ticam uz Dievu, kurš ir radījis debes un zemi, tad jau tā nav ticība, ka vienkārši mēs ticam, ka kaut kāds Dievs to viss ir radījis, bet jautājums ir par to nozīmi, par to, kas ir šī realitāte, kas ir tā realitāte, kas ir tas viņas saturs, kas ir tas viņas mērķis un tā. Un starp citu arī, protams, ka tā radības tāda pazemināšana un tāda radības novikšana zemāk par cilvēku ir neapšaubām radījusi vispār tādu, zināmā mērā, tādu problemātisku attieksmi pret visu matēriju, pret visu ķermenisko. Nav nekāds noslēpums un brīnums, ka, piemēram, kristietībā ļoti maz ir tādas ķermeniskas prakses vai ka mēs iesaistītu ķermeni savā garīgajā dzīvē. Un tas arī tikai pēdējā laikā varbūt ir nācis mums pazīstams, vai ne? Un diemžēl tā vēsture tā nav bijusi. Viņa ir bijusi ar savām problēmām, ka piemēram, arī tur, kur radās protestantisms, tad viņš radās uz tās bāzes, ka šie labie darbi tika
pasacīt, ka viņi nav nozīmīgi pestīšanai un kas noved pie tā, ka tos darbus vispār atmet, vai ne? It kā būtu jādara tikai tas, kas būtu nozīmīgs pestīšanai. Bet tur bija visādas prakses, visādas svētceļojumi, kaut kas tāds, kur tu iesaistījies, nu, ne tikai ar savu prātu. Un tā kā protestantisms attīstījās kā tāda prāta ticība, kas ir tikai par to Bībeles izskaidrošanu un tāda intelektuāla lieta, tad nu atkal tas bija tāds tāds līdzsvaru zaudēšana un tādā ziņā, piemēram, starp reliģiju dialogs pēdējā gadsimta laikā, kur mēs atpazīstam kaut kādas prakses, kuras var būt noderīgas un saistītas arī ar ķermeni, kuras var palīdzēt mums apzināties un sevi kā tāds vienot veselumu, ka cilvēks nav tikai galva. Beigās tas atslēdzās kopā ar to, ka Dievs ir kļuvis par ķermeni. Ne? Visi Jēzus ceļi beidzās ķermenī. Viņš kļūst par cilvēku, Dievs kļūst par cilvēku. Visi Dieva ceļi beidzās ķermenī. Un tāpēc, piemēram, kā arī kurš tur sacīja, es tagad piemirsu, bet ka daba ir Dieva pirmā Bībele. Ne? Tāds arī interesants teikums. Un tas ir tāds, jā, tāda interesanta lieta, ko vienmēr jāatcerās, kad mēs par to radīšanu runājam. Debes un zeme, savukārt mēs ticam, ka Dievs ir debes un zemes radītājs, arī netik daudz runā par to, ko mēs tagad domājam par debesīm un zemi, bet drīzāk par šiem te diviem realitātes aspektiem, jo Jēzum, protams, arī 5. Gadsimtā ne tikai Jēzum, tā izpratne par šo pasauli jau nav tāda kā tagad mums, un debes ir, tā teikt, tepat blakus, nu tā, ka tu redzi, tu kaut kāds mākonis peld, vai tās zvaigznes tur naktī spīd, vai ne, nav jau tā izjūta, nebija jau tā izjūta, ka tie būtu tur miljardiem kilometru. Mums jāsaprot, ka tā cilvēka uztver, tā pasauli bija tā ļoti maziņa. Un tā trēdaļīgā realitātes izpratne, kad augšā ir debesis, tad ir zem, tad ir pazem, veido to patiesībā debesis un zemi ir redzamais un neredzamais. Tas ir tie tā divi aspekti, ka pasaule sastāv no tā, ko mēs varam redzēt, un kā mēs varam tikt klāt, un pasaule sastāv no tā, kas ir neredzams, un ka mēs nevaram tikt klāt, un kas tagad te pat vien ir, bet ir pavisam neaizsniedzams. Tu nevari tajās debesīs pacelties, un tu neesi putnis. Un man liekas, ka tad, kad mēs sakam, ka Dievs ir debes un zemes radītājs, tas ir viens teikums, kas saka, ka tās nav divas atšķirīgas lietas vai divas tādas pretnostatāmas lietas, bet debes un zeme ir vienas realitātes divi aspekti. Tas ir kaut kas patiesībā viens, un Dievs ir tā viss radītājs. Un debesis nav labākas par zemi arī tādā nozīmē, kad mēs runājam par debesīm, ka Dievs ir debesīs un debesu valstība vai kaut kā. Bet ka Jēzū tas satiekās, tas sastopās, tur Dievs un cilvēks, dievišķais cilvēciskais, garīgais materiālais. Un kā daudz mistiķis saka, ka lūk, debesis un zeme ir ļoti tuvas vienotrai, tā sadāva plāns papīrs, tā spiežās vienu otrā iekšā. Un tas vēlreiz atgādina to, ka mums ir tīpaši mums, kas esam ļoti materiāli fundēti cilvēku, mēs esam tādi materiālisti, un to matēriju, to zemi uztveram par tādu ļoti pašsaprotamu lietu, bet visu, kas ir nemateriāls, mums tas liekas, ka tas ir tāds mazāk vērtīgs vai kaut kas tāds, kas ar ko nevar tā īsti rēķināties, tad es domāju, ka lūk, debes un zeme atgādina, ka šīs debesis ir viena realitāte, kur ir tikpat nozīmīga kā šī zemes realitāte un ka patiesībā ir viena realitāte. Man ļoti patīk tā doma, ko mans kolēģis Kaspars kaut kur bija teicis, man liekas arī pēdējās nedēļās, ka es mazliet tā kā arī viņu papildinu, viņš saka, ka tā realitāte ir tik liela, tā realitāte ir viena, un viņa ir tik milzīga, ka neviens mūsu
ka neviena reliģija, neviens pasaules ieskats nevar viņu izsmelt pilnībā, nevar viņu izskaidrot pilnībā, ka viņa ir tik milzīga tā viena realitāte. Un tik milzīgi viņi var būt tikai tad, kad mēs saprotam, ka tur ir debes un zeme, jo šo zemes realitāti gan var izsmelt un var izanalizēt un izprast un var viņu saprast, bet tas realitātes lielums, tas bezgalīgums varbūt pat ir tikai, ja mēs apzināmies tos divus aspektus. Tas man šķiet tāda pārdomājuma lieta. Par Jēzu mēs varam mazliet sākt vēl pēdējās minūtes šo te otro ticības apliecības gabalu. Kas man šķiet svarīgi ir, ka Jēzus, es ticu uz Jēzu Kristu, es ticu uz Jēzu Kristu, tas nozīmē, ka man ir jāsaprot, ka Kristus nav uzvārds Jēzum, bet gan tituls. Un ka Jēzus ir cilvēks, kurā, kā var to labāk izteikt, kurā Kristus parādās. Kristus ir Dievs. Es ticu, ka šajā cilvēkā Dievs ir atklājies visā pilnībā. Es viņu redzu ne tikai kā vienu vēsturisku personu ar saviem dzīves datiem, bet es viņu redzu kā cilvēku, caur kuru šis Dieva nodoms ir kļuvis redzams un absolūti skaidrs šo pasauli darīt par vietu, kurā Dievs mājo, kurā mīlestība valda. Un tāpēc man šķiet ir arī svarīgi redzēt to, ka no vienas puses mēs sastopamies jaunā darībā ar tādu visnotaļ šauru Kristus izpratni, proti, nu, jā, Jēzus kā jūdu ķēniņš, kā saistīts ar šo ebreju tautu, un jā, nu, viņš tur netiek novērtēts, un neviens viņu neatpazīst kā tādu jūdu ķēniņu, kā tādu, teiksim, šīs tautas atpestītāju, un viņš tiek sists krustā, un viņš mirst, bet no otras puses mēs jau visai drīz Pāvila vēstulēs redzam šo te daudz plašāko izjūtu par to, kas ir Kristus. Un varbūt tas arī, ka Pāvils, kurš nebija saistīts ar Jēzu tiešā veidā kā ar cilvēku, vai ne? Viņš tikai mistiskā pieredzē ir pieredzējis Jēzu, kas gan netraucē viņu saukt par apustuli, bet viņam, kuram netraucē šis Jēzus, teiksim, tas zemišķums un tas cilvēciskums, viņš raksta par to, kad Kristus ir šis neredzamā Dieva attēls, ka pirmdzimtais no visiem visas radības, viņā viss ir radīts, kas ir bijis un kas vēl būs, debes un zeme, viņš ir pirms visa, viņš ir sākums, viņš ir, un tas ir tas, ko piemēram tagad apzīmē ar šiem vārdiem kosmiskais Kristus, proti Kristus kā tādā ziņā Dievs, ka viņā viss ir radies un viņš ir tas piepildījums un viņā tā pasaule vienreiz zakau kļūs vesela un atpestīta un tas ir tas, ko mēs redzam Pāvilu, teiksim, vārdos. Nu arī piemēram Jāņa evaņģēlijā, kur mēs redzam, ka Kristus ir kaut kāds dinamisks notikums, vai ne? Viņš ir šis logos, viņš ir visas pasaules saprāts, viņš ir šis vārds, vai ne, kas tas process, ne tikai tie melnie burti. Un protams, ka tas nav tā ļoti vienkārši uzreiz saprotams, bet es domāju, ka tie tiešām ir tā, kad tā izjūta, ka pie Jēzus kaut kas sākās tāds, kas joprojām turpinās, un kad es saku, es ticu uz Jēzu Kristu, tas nozīmē nevis, ka es tikai ticu, ka šāda vēsturiska persona ir bijusi un kaut kur pierādāma, bet ka es ticu visam tam, ko Kristus ir sācis, kas caur viņu ir sācies un turpinās. Es ticu, es paļaujos šim te procesam. Protams, ka ja mēs jautājam,
ko mēs varam par Jēzu zināt, tad vienmēr jāatcerās, ka mēs jau par viņu zinām samērā maz. Mums ir evaņģēlija, šie dažādie skatījumi uz Jēzu, mums ir šie skatījumi no dažādām, teiksim, vietām ar dažādām brillēm, bet mēs zinām pietiekami daudz, lai mēs sajustu šo melodiju, lai mēs sajustu Jēzus garu, mēs zinām pietiekami daudz, vai varētu satvert viņa mācības centru, mācības kodolu, un redzētu, ka šīs bieži vien dažādās liecības par Jēzu, evaņģēlijos, jaunajā derībā vēl citur, arī varbūt kādreiz kādos ārpus jaunās derības tekstos, šīs liecības par Jēzu ir nevis tāda kakafonija, kur katrs dzied kaut ko savu, bet rizākā tāda simfonija, kur ir dažādi instrumenti, bet kas vienā brīdī tomēr spēlē vienu melodiju. Tur ir dažādas balses, bet viņas vienojās kaut kādā lielākā balsī, un tikai caur šīm dažādām balsīm mēs varam uztvert visu to lielo melodiju. Un tas man šķiet, ir tā svarīgi redzēt, ka tieši šī dažādība, tieši tie dažādās liecības par Jēzu mums ļauj šo te melodiju dzirdēt. Man ļoti patīk šie te termini ticības apliecībā Dieva vienpiedzimušais dēls un mūsu kungs, ko es jau tā kā pieminēju, jo tie ir tie interesantie gan arī vecās derības daļa no viņiem apzīmēm, gan arī tas, kā cilvēki nosauca vārdā to, ko viņi bija piedzīvojuši, kas Jēzus ir. Un ja mēs sakam Dieva dēls, tad atkal pirmkārt tas ir viens politisks apzīmējums, jo imperators bija Dieva dēls, viņš nesa šādu vārdu, bet otrkārt arī, ja kāds ir Dieva dēls, tad viņš ir dzimis no Dieva, viņš ir dzimis no Dieva. Un tas savukārt nozīmē, ka viņš ir gan ļoti unikāls, gan arī pasaka, ka tā ir tā izjūta, ka šis bērns ir no Dieva, šis cilvēks ir no Dieva. Un tas bija tā fundamentālā izjūta, ko šie Jēzus mācekļi un pirmie kristieši sajūta, ka šis cilvēks ir no Dieva. Viņš ir tā kā Dieva turpinātājs, viņš izpauž Dievu, viņš ir Dieva dēls. Un tāpēc šis Dieva dēls ir netik daudz kaut kāds tāds, kaut kā tā hierarhiski, ka mēs sakam, nu tur Dievam dēls kaut kāds, bet tā ir tā izjūta, ka šis cilvēks nes Dievu. Tā nes, ka neviens cits nevar viņam līdzināties, vismaz nu jā, nec toreiz, nedz arī tagad. Un tad, kad mēs sakam Dieva dēls, tam nav nekāds sakars ar kaut kādu bioloģiju vai medicīnu vai kaut ko tādu, bet es domāju, tieši tā no tā rodās arī, tā, ja Jēzus saka, ka Dievs ir šis aba, viņa vecāks, tad piepieši tur rodās vispār iespēja saukt Jēzus šādā vārdā, ka viņš ir Dieva dēls. Īpašs cilvēks, tas tad citu tāds Dieva dēls bija tāds, tajā laikā tāds apzīmējums tam, ka tas ir ļoti īpašs cilvēks, ka šis cilvēks ir no Dieva, viņš nes sevī Dievu. Par mūsu kungu es jau minēju, tur paties, jā, lūdzu. Tas ir, es tagad nepateikšu uzreiz to grieķu termiņu šķiet, kāds tur bija. Bet tā kā viņš ir Dieva vienīgais, viņš ir nu vienīgais tāds piedzimis, tā varētu to izteikt, viņš ir Dieva vienīgais dēls, un protams, ka tas ir tāda mana varbūt tikai tāda hipotēze vai tāda pat varbūt kaut kur tāds mans personisks ieskats, bet pirmkārt tas vienpiedzimis ir mazliet saistīts ar to jēdzienu, ka mēs sakam, nu piemēram, šie cilvēki ir te vietējie, nu
tādi kā, nu, iedzimtie, nu, iedzimtie cilvēki, nu, viņi te Donkaunā te viņi dzimuši, vai ne, tur nesik paudzēm, tie tie iedzimtie, vai ne, un tad atnāk kādi citi, vai ne, un tad iedzimtie tur, tad, nu, jā, šitie kaut kādi svešie, vai ne, tas, te šitas vēl iet cauri, ka tas ir, ka cilvēks, kurā tu redzi to Dieva iedzimtību, ka viņā ir, nu, iedzimts no Dieva kaut kas, nu, nevis kaut kas, bet Dievs ir viņā iedzimts, vai ne? Jā, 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 bet nu, ka, te, ka tu esi, iedomājieties, nu, piemēram, nu, tu esi, nevisim, tur kaut kāds aborigēns, vai ne, tur kaut kādā, tur kaut kādā Austrālijā, vai ne, tu esi tas pirmdzimtais šeit, tu esi te bijis vēl pirms šitiem visiem pārējiem, vai ne, un Jēzus ir tas Dieva pirmdzimtais dēls, tas iedzimtais, vai ne, tas vietējais, un tā ir tā izjūta, ka viņš ir tā, nu, tik ļoti saistīts ar tā, tas ir tas izteikti vēl spēcīgāk to viņa saita ar Dievu, bet otrkārt, starp citu, es domāju, ka ticības apliecība nelieto šo vārdu vienīgais dēls, bet vienpiedzimušais dēls, un viņa ar to atstāja tādu interesantu jautājumu un tēmu, ka proti, es būtu kaut kur esiet to dzirdējuši, kaut kādā arī sprediķi jau par to teicu, bet tā doma ir tāda, ka teiksim, psiholoģijā ir tas termins projekcijas, un mēs to, ko sevī nevaram panest, mēs ieprojecējam citos, un tad bieži vien, ja mums kāds cilvēks ļoti kaitina vai mums ļoti nepatīk tas, ko viņš dara, ļoti iespējams ir, ka tam nav liels sakara ar to cilvēku, bet gan ar to, ka mums tas nepatīk, jo tas ir kaut kas, ko mēs esam no sevis iztūmuši laukā, un tāpēc mēs uzreiz to atpazīstam, to baļķi otrā acī mēs redzam, tāpēc, ka to skabargu mēs sevī neredzam. Un tas ir viens. Un par šo tēmu lasot, nonāca pie atziņas interesants, ka mēs varam ieprojicēt citos ne tikai to slikto, ko mēs nevaram sevī panest, bet arī to labo. Nu, kaut kas var būt tik ļoti labs, ka mums ir grūti to pieņemt sevī, ka mums tas ir, mūsos ir kaut kas tik ļoti labs, vai ne? Tas nav, tas var tā būt. Tas var tā būt, piemēram, nu, ja tev, piemēram, ir kaut kāds tāds, nezinu, nu, milzīgs talants, ko tu nekādā veidā nevar īstenot, vai ne? Tad tu vienkārši vai varētu dzīvot, tu vienkārši to talantu kaut kur norots un tad ir tā, kad ja tu to talantu saredz kaut kādos citos cilvēkos, tad vai nu tu tiem cilvēkiem izjūt tādu milzīgu solidaritāti, vai viņi tev liekas to simpātiski, vai varbūt tieši otrādi, bet citiem vārdiem sakot arī nepanesami labo, kas ir tevī, mēs mēdzam ieprojecēt citos. Un tas ir tas lielais stāsts, kur mēs redzam Jēzus izteikumos, bieži vien mēs redzam, ka Jēzus, kad viņš runā par sevi, viņš bieži vien tās lietas, ko viņš saka par sevi, viņš attiecina arī uz citiem. Piemēram, viens spilgts piemērs ir, ka viņš no sākuma saka cilvēkiem, kas sapulcējušies ir klausīties viņa kaunu runu, viņš tiem visiem tajā kompānijai, kur tur ir tūkstošiem cilvēku, viņš saka, jūs esat pasaules gaisu. Un tikai pēc tam viņš pasaka to attiecībā uz sevi, es esmu pasaules gaisu. Tāpat arī viņš vienā brīdī saka, jūs esiet zari pie manis, es esmu īstais vīnekoks, jūs tie zari. Un mēs kaut kā, kad to dzirdam, mums tā uzreiz nesaslēdzās, ka patiesībā vīna koks jau arī ir zari. Un mēs vēl nevaram atdalīt vīna koku no zariem. Mēs nevaram teikt, nu, vīna koks tātad ir tas šis, un tad tie zari kaut kas cits, vai ne? Viņš patiesībā pasaka, ka jūs esat tas pats, kas es. Jūs esiet zari vīna koka, es esmu vīna koks, vai ne? Zars jau nav kaut kas cits, zars arī ir vīna koks. Jā, zars arī ir vīna koks. Un te rodās tā interesantā doma, ka lūk, ne tikai šis termins Dieva dēls var tikt attiecināms ekskluzīvi uz Jēzu, bet viņš var ietvert sevī arī varbūt visu cilvēkus. Un arī mēs esam Dieva dēli un Dieva meitas. Arī mēs esam dzimuši no Dieva. Un tas ir tāda viena interesanta tēma, kuru mēs varam kādreiz tā pārdomāt un domāt, kā tas ir, vai ne? Jo mēs redzam to viņu vārdos, ka man vienmēr es atceros mācītāju Māru Ludviku jau pirms daudziem gadiem, kaut kādiem 15 vai kad, kaut kādā svētbrīdī, man liekas, mūsu draudzes kaut kādā padomas pasākumā, viņš teica,
ka viss, ko Jēzus ir sacījis par sevi, viņš ir sacījis arī par mums. Un tā ir tāda interesanta lieta, ka varbūt arī mums ir ļoti grūti attiecināt uz sevi to milzīgi labo, ko mēs sevī nesam, ko Dievs mūsos ir radījis, un tāpēc mēs varam viņu redzēt kādos atsevišķos citos, un Jēzu jo īpaši. Un tāpēc arī vēsturiski ir tā, ka vienu ļoti ilgu laiku Jēzus ir saskatīts kā kaut kas pāri visam, kā kaut kas absolūti tāds, kuram mēs nevaram nekādā mērā līdzināties, viņš kā tāds ķēniņš pāri visam, bet pēdējos gadsimtos mēs arvien vairāk Jēzu redzam arī kā kaut ko ļoti tuvu, kā tādu, kuru mēs varam atdarināt, kuram mēs varam sekot arī ļoti praktiskā veidā. Mēs varam būt, mums var būt kādi aspekti no viņa, mēs varam ļaut viņam nevis būt tikai kaut kam tam, kura iepratī mēs stāvam un vispār nevaram nemazākā ziņā līdzināties viņam, bet Jēzus kā tāds cilvēks, kā viņš jau pats arī saka par to, sapcīt tie vienīgie vārdi, ko viņš attiec uz sevi, viņš saka, esmu cilvēka dēls, vai ne? Un cilvēka dēls nav nekas cits kā apzīmējums vienkārši cilvēks. Viņš saka, esmu cilvēks. Cilvēks lielo burtu, nu, tāds var būt cilvēks. Un tas ir tāds, jā, tas ir tas interesantais, ka patiesībā ticot uz Jēzu kā Dieva dēvu, mēs paši to neapzinoties arī šo ticību attiecinam arī tā kā uz mazliet uz sevi, vai ne? Kā arī mēs esam daļa no šīs Dieva radniecības, no šīs Dieva. Arī mūsos ir kaut kas iedzimts no Dieva, vai ne? Jo mēs esam radīti pēc Dieva tēva līdzības, un nevar nekādā veidā no tā izvairīties. Nu jā, un tad tas man šķiet interesanti, un tad jau piemēram par to mūsu kungu, jā, nu, tas ir, kā vēlreiz atkārtošos, ka tas ir netik daudz tās termins, kurš saka, nu, ka tev jāpieņem Jēzus par kungu, vai ne, un tā kā tas dažās brīvbaznīcās tiek uzsvērts, vai ne, bet mums ir bišķi problēmas ar to terminu kungi, jo mums tā kā vairs nav tādi kungi, un tā nav tā domāšana, tas tādā veidā mēs nedomājam, bet tas nav tā, ka es tagad, Jēzus ir kungs, tāpēc, ka tur ir 37 kungi, un tam viens no viņiem ir Jēzus, un es pasaku, šis ir mans īstais kungs, bet drīzāk šis termins uzsver, es ticu uz to, ka Jēzus mīlestība, Jēzus nevardarbība, Jēzus līdzcietība ir valdošā iespēja šajā pasaulē, tai dzīvot, tai būt, tai nākotnē vispār īstenoties, ka kad es ticu, ka Jēzus ir kungs, tad es pasaku, ka tas veids, kā Jēzus attiecās par cilvēkiem, tas, kā viņš ir dzīvojis, ciets un miris, tas ir tas, kas tā teikt ved šo pasaules priekšu. Vai ne? Nevis citi kungi, nevis kaut kādas vardarbības, varas, tur viss kaut kas, tur tagad mēs teiksim, lūk, uztaisīsim labāk ieroci, tad tādā veidā tad mēs jūtīsimies drošāk, bet šis te moments, ka Jēzus ir kungs. Tas ir tāds politisks apliecinājums, tas ir tāds, tam ir saturs, kad es ticu Jēzus ceļam, es ticu šim Jēzus ceļam, un pašā noslēgumā vēlreiz atgriežoties par to, ka Jēkaba vēstulē ir šis teiciens, ka ticības darbiem ir mirus, tad lūk nepietiek ar to, ka es vienkārši ticu, ka Jēzus ceļš ir tas, kas šo pasauli izglābs, man arī kaut kas pie tā jādara. Man ir kaut kas jādara, varbūt pat katru dienu, lai šo ticību apliecinātu, nevis vārdos, bet rīcībā, attieksmē, darbos un tādā ziņā. Labi. Jautājumi. Iebildumi. Jā. Tas, kas būtu gan tā pirmā, gan tā otrā modeļa, krāmpā, ja tās ir tās, ja tā ir viena no viņām. Nē, tas ir divi radīšanas stāsti. Viens, tas,
Tas, ar ko ebreji koriģēja to, kas viņiem bija, atrodas pirmajā nodaļā, tad iesākumā Dievs radīja debesis un zemi. Tas, un tas otrs stāsts, viņš jau nav tikai otrā nodaļā, tur jau tas stāsts arī par to grēkā krišanu, par to izdzīšanu ēdenes dārzā, tas ir otrā un trešā nodaļa. Un vēlreiz tur tā doma ir tāda, ka tā kā šajā otrā, trešās nodaļas stāstā, tur ir gan labais, gan ļaunais, tur ir gan tas, ka Dievs rada šo cilvēku, tur iepūš viņā, bet tur ir atšķirības. Tur ir tā, ka, ja tajā pirmajā stāstā Dievs rada no sevis, mans tēls, manu līdzību, tad tajā otrās, trešās nodaļas stāstā Dievs rada no sevis, bet tomēr viņš rada no zemes pīšļiem. Tur ir cita tonalitāte. Tur ir cilvēks nes to Dievu dvašu, bet tomēr viņam tie zemes pīši iet līdz, vai ne? Un tāpat arī viss tas ēdenes dārza stāsts un viss tie Dievi, kur viņš tad pasaka, vai ne, kā tur būs, kā grēkā kridušajam cilvēkam dzīvot un tā. Tas viss netiek atcerts. Tas arī nav tā, ka ebreji piebrži saka ārprāts, ko mēs esam sarakstījuši, nu tas viss nedara, vai ne? Mēs metam visu prom. Nē, viņi koriģē, viņi iedod to uzsvaru, viņi paspilgtina, bet tas, ka viņi noliek viņu kā pirmo, tas tomēr pasaka, ka nu, lūk, tas ir tas tonis. Un, protams, ka tas babiloniešu mīts viņi satricina, jo viņi piepieši atsakās šo te vardarbīgo līniju. Nu, viņi saka, arī mūs tajā stāstā ir gan, vai ne, ka Dievs ir gan labs, gan ļauns, vai ne, ka viņš ir gan tāds, viņš gan tur rada to cilvēku, bet arī izdzer viņu no tā ēdenes dārza, vai ne. Viņš saka, nu, ok, bet, nu, mēs gribam uzsvērt kaut ko citu. Un tas ir tas. Tā kā, kāpēc viss nav Dievs, vai ne? Kāpēc viss nav kā Dievs? Nu, es domāju, tam atkal mans vienkāršais izskaidrojums vai tāds, kas man ir kaut kā palīdzējis saprast un dzīvot, ir, ka šī pasaule ir process, viņa nav sasniegusi savu vēl galamērķi, un šajā nepabeigtībā joprojām ir tā realitāte nav tāda, kādai viņai vajadzētu būt. Un ka šī ļaunuma pastāvēšana vai šīs nepilnības pastāvēšana nav tik daudz saistīta ar Dievu, ka Dievs tu būtu kaut ko neizdarījis. Bet viņa saistīta ar cilvēku. Tāpēc, ka tas pats radīšanas stāsts, viņš saka, ka tātad Dievs rada šajā sešās dienās cilvēku un uztic cilvēkam visu pasauli, vai cilvēks rūpējās par šo pasauli, par visu, kas ir, un tad viņš mitējās radīt pasauli viens pats. To patiesībā pasaka tas viens pants, ar ko beidzās Bībeles pirmā nodaļa, pirmā Mozes grāmatā. Ka viņš to netiek teikts, ka viss viņš ir radījis visu perfektu, ka viss tagad ir radīts, vai ne, un viss ir gatavs, nav teikts, ka viss ir gatavs. Tur ir teikts, ka vienkārši viņš vairs nerada šo pasauli viens pats. Viņš viņu rada kopā ar cilvēku. Tajā 7. Dienā viņš ir kopā ar cilvēku, un tā 7. Diena turpinās. Tā pasauli joprojām, tā radīšana joprojām turpinās. Taču tagad tajā radīšanā ir iesaistīts cilvēks. Un patiesībā tur, kur ir kaut kāds ļaunums, ja mēs runājam šeit par tiešām par ļaunumu, nevis par to, ka, nezinu, tur cunami uznāk, vai ne? Kas tad citu pasaka, ka šī pasaule, nu, jā, tas viņa nav pabeigta, viņā joprojām ir visādi, piedošana, gļuki, vai ne? Nu, kaut kas tur nedarbojās, kā vajadzētu līdz galam. Bet ja runā par tādu ļaunumu, tad viņš jau vienmēr saistīts ar cilvēku. Tas ļaunums jau nenokrīt to zilu gaisu, vai ne? Lūk, tur, kur cilvēks grib par šo pasauli rūpēties un šo pasauli mīlēt un cienīt jebkuru citu cilvēku, tur tam ļaunumam nav daudz iespēju izpausties, vai ne? Bet tur, kur cilvēks to negrib, kur viņš pagriež muguru šim Dieva būtībā šai programmai, ka tagad
Es kopā ar jums radu, jūs kopā ar mani radiet šo pasauli. Nu, tur, protams, tas ļaunums notiek. Bet tas arī nav tik vienkārši, un man patīk tas viens teiciens, ka ļaunums ir vēl neizveidojies labais, ka tas uzrāda kaut kādu tādu problemātiku, ar kuru mēs nemaz nevaram tā vienkārši tikt galā. Un vienīgais, ko mēs varam, ir kaut ko darīt tam pretī, nu tā kā, nezinu, tur cilvēks slimo ar kaut kādu slimību, mums ir nevis tagad jāprasa, vai Dievs viņu tagad brīnumainā kārtā tūdaļ pat dziedina, bet mums jāmeklē zāles, nu mums jādarbojās gan, vai ne? Un tās ir tādas lietas, nu, kur atkal tie nav tādi filozofiskie jautājumi, bet drīzāk par mani. Tie jautājumi ir par mani. Es nevaru jautāt, kāpēc tur notiek kaut kāds karš, vai ne? Bet man ir jāsaka, nu, ko es varu darīt, vai es šeit tur kaut ko neveicināt, vai ko es varu darīt, kā es varu Dievam palīdzēt šo pasauli vest pretī tās mērķim, pretī Dieva valstībai, pretī izlīgumam, pretī mīlestības pilnai dzīvei, pretī mūžīgai dzīvībai. Tāpēc, ka visi šie termini nav stāsts par to, kas notiek ar cilvēku pēc nāves, bet par to, kā šī pasaule var būt. Un līdz ar to, nu jā, tu saproti, ka tu atrodies vien milzīgi procesu, bet tam nav viss skaidrs, kurā posmā. Varbūt, ka mēs esam tikai šīs pasaules rašanās, veidošanās kaut kur sākumā. Neviens jau nesaka, ka mēs esam jau... Varbūt pulkstenis ir, nezinu, 10:50, nevis uz 12, vai ne, kur jau viss jau tūlīt beigsies. Tā kā tā. Labi, paldies jums par jūsu klātbūtni. Mēs tiekamies tātad nākamu sestdien, pulkstenis 10:00, un lūgums tad mēģiniet uzrakstīt katru savu ticības apliecību, un tad mēs arī redzēsim un varēsim par to parunāt.